Thank you.
jauns izskats. Divreiz spēcīgāks dzinējs. Mūsdienīgi videi draudzīgi risinājumi. Lokomotīvi un vagona modernizācijā, remontā, ekipēšanā un apkopē. Latvijas dzelzceļa ritošā sastāva servis gādā par augstāko kvalitāti un standartiem. Izvēlies dubultu jaudu un inovatīvus risinājumus. Izvēlies ieguldījumu, kas atmaksāsies. Jauna, pilnveidota garša, ekskluzīva recepte un pašas izmeklētākās sastāvdaļas. Aldara luksus. Tagad arī jaunā pintes izmēras kārdenē. Esiet sveicināti, dāmas un kungi, Bezfors Sport TV jums sestdienas pievakarē piedāvā Alders Latvijas basketbola līga. Šodien principiāli tikšanās komandas Barons Latvijas dzelzceļš un basketbola klubs Jēkpils, kas jau šobrīd tiek stādīt priekšā, mainieki. Kādēļ šī spēle ir svarīga abām komandām, pirmkārt jau iespēja uzvarētājiem vēl aizķerties 4. Vietā turnīra tabulā, pamainīt situāciju pirms izslēgšanas spēlēm, tāpat arī jāņem vērā, ka zaudētājs tīri teorētiski var apdraudēt arī savu 6. Vietu Jelgavu. Tas basketbola klubs, kas šobrīd ieņem 7. Vietu Alders Latvijas basketbola līgas tablā un pavisam noteikti vēls vēl pacīnīties par iekļūšanu labāko sešniekā, par sezonas turpināšanu pavasarī. Jāņem vērā, ka zaudējums Valmierai gan to ļoti apgrūdināja pirms nepilns nedēļas savā mājaspēja zālē. Tiesa gan vēl, kā jau minēja, teorētiskas iespējas Jelgavniekiem tik tālāk ir. Redzam Barons Latvijas dzelzceļš komandas sastāv. Esam jau vairāk kārt redzējuši komandas spēli Bezfors Sport televīzijā, līdz ar to spēlētāji ir iepazīti. Atjaunātais sastāvs sezonas laikā arī jau ir sev prezentējis, tāpat arī basketbola klubs Jēkabpils. Šobrīd viņu pieteikums šodienas mačam jūs priekšā. Abām komandām ir par ko rehabilitēties pirms nedēļas aizvadītajā nedēļas nogalē. Piedzīvot zaudējumu, negaidīt zaudējumu. Barons bija noķēris Vilni. Uzvarējis trīs spēles pēc kārtas. Tā skaitā Liepāja Triobet komanda, kas vēl to brīdi cerēja uz otro vietu turnīra tabulā. Tiesa gan pēdējais zaudējums 15. Martā pret Latvijas universitāti. Rezultāts 60-70. Studentiem neko īsti vairs nevajag no sezonas. Skaidrs, ka play-off turnīram viņi nekvalicēsies pavisam noteikti. Līdz ar to var iespēlēt jau kā jau studentu komandām tas ierasts kombinācijas varbūt īsti nē, bet paši spēlētāji var sev parādīt pēc iespējas labāk trenerim jau ar domu par perspektīvu, ar domu par nākamo komandu. Daudz no šiem spēlētājiem visu 4 gadus pavada studentu komandā, kamēr studē, noslēdz studijas un tad pievienojās kādiem citiem klubiem. Kā piemēram, galvenās vizītkartes Latvijas universitātes Kristaps Dārgais un Žants Peiners, no kuriem ir šobrīd Ventspilī, otrs Valmierā. Savulaik Vilku Latvijas universitātes komanda. Tagad jāmeklē studentiem jaunu līderi, bet tas cits stāsts. Šodienas galvenie aktieri Barons un Jēkpils komandu sastāvos, kā jau izteicos. Un arī Jēkpilī sāpīgs zaudējums pirms kādu laiku. Jūrmalai 14. Martā piedzīvots ar vienu punktu starpību Jūrmalā 78-77. Un redzam arī situāciju turnīra tabulā. Nu, kas būtiski komandām, ja pat neizdosies kādai pakāpties līdz šai 4. Vietai, vai pamainīties vēl sadalījums starp 5. un 6. vietu, kas tomēr arī maina 4. Fināla pāris. Pavisam noteikti arī abām komandām šobrīd jau tuvojoties pavasarim ir būtiski parādīt savu īsto seju, parādīt savu īsto spēku un mēģināt maksimāli sagatavoties izslēgšanas spēlēm, lai varētu pēc iespējas tālāk aizcīnīties, kā piemēram Jēkpiliešiem, kuriem brīdi pat atradās ārpus play-off zonas, pavisam noteikti ir vēlme atkal kādu medaļu kārtu kaklā pēc sezonas noslēgumu. Jēkpils fani pavisam noteikti to sagaida no saviem spēlētājiem, un tāpat arī Barons Latvijas dzelzceļš pastiprinājis sastāvu ar tādiem spēlētājiem kā Kaspar Kambala, ko redzam fonā un citiem. Šo sezonu jau sezonas sākuma daļā pieteica savu pietiekamu skaļu. Nebūtu brīnums, ja
Baronam arī sezona noslēgtos salīdzinoši vēl, ar to domājot, ka komanda varētu aizcīnīties līdz spēlēm par vietām, par medaļām. Nu, tas gan viso priekšā fināli risinās aprīļa beigās mājā, tā ka līdz tam mēs vēl pavisam noteikti nonāksim. Labām komandām pietiekam garu vēsturi, regulāri spēlējuši savā starpā un skatāmies tieši šo sezonu, tad šī 4. Spēle. 3. Novembrī vēl aizlītajā gadā Barons toreiz savā mājas spēja zālē. Mārpē ar 88-66 uzvarēja pirmo ap komandu tikšanos reizi. Šo sezonu vēlāk 20. Decembrī jau šeit viesos Jēkablī. Toreiz mājiniekiem bija ļoti novaināts sastāvs, nevarēja palīdzēt vairāk no līderiem. Bieži spēlēm tika pieteikt. Laukumā devās 7-8 spēlētāji. Tas bija šis brīdis, par ko es jau iepriekš minēju, kad Jēkablī bija kritums un arī atrašanās turnīra tabulā vairs nebija tik spīdoši, kā to varētu gribēties komandas līdzdējiem. Un pēdējā spēle 7. Februārī, atkal Rīgā, pavisam precīzi Mārupē. Toreiz Jēkpils remančējās Baronam 85-63. Visai pārliecinoši uzvaru. Un tikmēr sāksies šodienas spēle. Pirmo centriem tiem uzvar Jēkpils komandu. Viņam arī pirmajiem iespēja apdraudēt pretinieku grozi. No groza apakšu to darīt. Pazaudēja līdzsvaru Šeļakovs, viņa metiens arī nav precīzs. Un kamēr Jēkablieši vēl tikai taustās pēc punktiem, tikmēr Barons jau realizēs pirmo metienu no spēles un izvirzās šodien vadībā. Komanda starta piecinieki. Jānosauc, kamēr pirmie punkti arī Jēkablis komandai. Burvels komandas pēdējais papildinājums atzīmējās spēles protokolā ar viņu kopā laukumā arī Veselovs, Sirsniņš, Teilors un Šeļakovs. Barons komandai tikmēr Kedžo, Rudmiezis, Burenko, Kambal un Gļebovs. Tātad piecinieki Agris Galvanovs, kas izvēlējies sūtīt laukumā spēles ieskaņā. 3 punktu metiens Baronam un sākuši apņēmīgi ir vies. Otrais precīzais metiens no spēles, šoreiz 6,75 metra atzīmes realizēts. Ar to atkal vadība Barons komandai 5-2 atbild otrā laukuma galā no 3 punktu metienu līnijas neprecīzs Teilors. Cīņa par atlikušo bumbu. Šoreiz uzvarēt no Barons komandas spēlētāja puses. Tagad Kaspar Kambal tiek spēlēts groza apakšā. Tur divatā viņiem dodas virsū Jēkpils komandas aizsargi. Labi, Kaspars nolasa spēle, atmet saviem komandas biedriem. Tiek arī līdz salīdzinoši brīvam tālam tiem uzbrukuma turpinājumā Barons komanda. Tas lido grozam secen un iespēja sagādā Jēkpiliešiem jau veidot savu pretuzbrukumu, kas noslēdzās ar 2 punktu guvumu no pustālās distances. Līdz ar to 4-5. Līdz minimumam samazināt rezultātu starpību un otrais metiens no spēles realizēts arī mājiniekiem. Skatīsimies, ko Barons liks pretī. 3 punktu metienu līnijas uzbrukums Burenko, tiesa gan sako tiesneša svilpa, kas aptur šos Barona centienus. Varam redzēt Pavlo Burenko, vienu no komandas papildinājumiem sezonas gaitā. Labi, viņš ir ieejoties Barons komandā. Kopumā 11 spēles jau aizvadījis. Daudz spēles laika, viņam vidēji 33 minūtes atrodas laukumā. 11,2 punkti mačā, vēl arī 4,5 atlikušās bumbas un 3,5 rezultīvas piespēles. Tā, ka visam noteikti ar pluszīmi šis papildinājums Barons komandai, bet tikmēr, kamēr stāstīju par Burenko, veiksmīgi no spēles ir Jēkpilieši un izvirzās jau vadībā 6-5. Un pēc nospēlētām pat 2,5 minūtēm mums Kaspar Kambal tiek spēlēts. Un arī Šeļakovam jānospēlē bija gudrāk šajā epizodē. Pietiekam daudz viņš ir spēlējis arī šo sezonu pret Kaspar Kambalu savulaik. Nav pirmā tikšanās reize arī savulaik. Citās komandās ir uzspēlējuši viens pret otru, līdz ar to varēja prognozēt Kaspar gājienu, tas viņa firmas zīme, viņš ir ātrais pagrieziens un to arī turpina izmantot Kaspars. Un tiešām nav arī tik viegli nosekt šo ātro pagriezienu Kaspara izpildījumā, lai arī visi viņa pretspēlētāji jau var paredzēt, ko tādu Kaspars laukumā izpildīs. Tomēr ar pietiekam augstu rezultivitāti viņam izdodas šādā veidā gūt punkts vai vismaz sodīt pretiniekus ar noteikumu pārkāpumiem un nevēlt arī savā karjerā spēlēs ir klubos, kurus
ierakstījis savā CV līdšanējos gados. Vai neprecīs uzbrukums, Jēkpiliešiem saglabājās vienu punktu pārsvars Baronam. Un iespēja to tagad palielināt. 3 punktu metienu līnijas uzbrukums nav precīzs, cīņa plācošo bumu un tur veiksmīgi atlec tā Gļebovu rokās, kuram kārtējie punkti šodienas mačā. 5 jau viņam jau būsim pavisam precīzi un divas atlikušās bumas. Tagad Jēkpiliešu atbild Sirsniņš. Šeļikovs veido viņam aizsegu pie 3 punktu metienu līnijas un grūti biedot šeit Andrejam bumu. Tiesa gan riskais Sirsniņš un risks atmaksājās. Rudmiezim tiek sagādāts noteikuma pārkāpums. Varbūt nedaudz nepacietīgi nospēlēja šis Barons komandas spēlētājs. Vēlējās pieturēt Šeļikovu, lai nekādā gadījumā Jēkpiliets nesaņem bumu. Tiesa jādomā, ka būtu ļoti grūti viņam apdraudēt grūzi arī saņemot bumu divus Barons Latvijas dzelzceļa spēlētāju ielenkumā. Tas neizdevās ar pirmo reizi Jēkpiliešiem, izdodās ar otro 9-9. Precīzs 3 punktu metiens un nešķirts uz rezultātu tablo. Rūdmiesis ar bumu. Vienam pa perimetru saspēl Baronam, 3 punktu metiens. Šoreiz Gļebovs met garām grozam. Sirsniņš vēlreiz mēģina ar Šeļikovu aizsegu, šoreiz uz Veselovu izspēlēs 3 punktu metienu līnijas. Veselovs neizšķirās par metienu, tiesa gan varēja mēģināt iekrot bumu no 3 punktu metienu līnijas. Pietiekam labi, viņam tas regulārās sezonas laikā ir padevies. Šoreiz centās nospēlēt citādāk uz partneriem. Beidzās tas ar bez punktu guvumu un ar uzbrukumu no Barons Latvijas dzelzceļa komandas puses, kur Kedžo nospēlē ar muguru un nospēlē veiksmīgi. Punkti arī viņam šodienas mačā jau ir 4 gūti. Un tie arī pēdējo no tiem arī izvirza atkal vadībā Barons komandu. Šoreiz aizsardzībā gan negāja viņam tik labi, kā uzbrukumā pirms īsti brīža pārkāp noteikums. Pats arī atzīst to, pats iedot roku spēlētāju un sekretariāta virzienā. Tikmēr Pāvils Veselovs jau stājies sodmetienu līnijas, iespēja viņam būt precīzam no turienes. Veselovam precīzs pirmais metiens. Labi sodmetienā izpildītājs ir Pāvils. Ap 75% priekšgarā spēlētāji. Galīgi nav statistika, ar ko vajadzētu kautrēties. Un mans pieminētie 3 punktu metieni viņam 37,5% vidēja sezonā. Tā kā arī gan skanīgi skaidri. Un var mēģināt bieži apdraudēt pretnieku grozais šīs 6,75 metra atzīmes. Nav precīzs metiens Baronam. Kambalis cīna atlikšo bumu. Tur sarežģīti bija izpildīt metienu. Divi Jēkpilieši viņam apkārt bija. Un tagad ātrais uzbrukums jau noslēdzās otrā laukuma galā ar mājinieku punktiem. Devins Taylors ierakstās spēles protokolā un noslēdz to ar vieglu metienu no groza apakš. Bija, kad jau bija ticis prom no aizsaga. Bet tikmēr turpina ar augstu pretstātu uzbrukt Barons un ātri atbild par šiem zaudētiem punktiem ātrijā pretuzbrukumā ar veiksmi savā uzbrukuma galā. Mēģināja Burvels iekarot grozi caurgainā, neizdevās tas, bet veiksmīgi ap Tayloru apvijās 3 baronieši. Tas atstāja pilnīgi brīvu Burvelu grozi apakšā un Tayloram līdz ar to iespēja gan ierakstīt sev rezultīvu piespēli pie statistikas, gan arī atrast 2 punktus savai komandai. Burvelam līdz ar to jau 6 šodienas mačā. Tagad Gļebovs pats neizšķirās par uzbrukumu, iespēlē Kambalam sodu laukumā, tur seko noteikuma pārkāpums Šeļikovam. Andrejam tā otrā piezīme jau, jādomā, vai tik nebūtu jāpamaina viņš kaut kādā brīdī komandas galvenajam trenerim Edmundam Valeiko, un redzam, ka tas brīdis arī ir pienācis. Saprotu treners Valeiko, ka nevar riskēt turēt laukumā Šeļikovu ilgāk un piezīme problēmas dēļ, kādam būs jāspēlē pret Kambala aizsardzībā, tam arī būs jācīnās par atlikušajām bumām, to ļoti labi šo sezonu dara Andrejs. Tādēļ arī viņš nomainīts, lai nerastos šīs piezīme problēmas un lai nebūtu jāierobežo ļoti viņa atrašanās minūtes uz laukumu. Tagad 3 punktu mētiens Kedžo un precīzi. Nu, Kedžo bombardē. Iesācis patiešām apņēmīgi. Kopumā jau, domāju, 2 punkti ieskaitīt šajā piegainā bija pārkāps pāri līnijai. Jebkurā gadījumā 11 punkti jau no komandas gūtajiem. Un tieši Kedžo atbild otrā laukuma pusē. Nav precīzs Pozņeks un var steigties pret uzbrukumā
Barons komanda, Keidžo, Rādē Kambala, tur labi nostrādā Poļņeks aizsardzībā. Tiesi gan nemaz nevajadzēja Baronam Kambala šajā uzbrukumā. Veiksmīgi spēlē joprojām uzbrukumā Keidžo. Atbrīvojās no savu pretspēlētāju un iezīmējās spēles protokolā Sirsniņš. 3 punktu mētiens Jēkpilī izgriežās bumbu no stīps. Šoreiz jāsamierinās ar to pašu 15-nieku uz rezultātu tablo Jēkpiliešiem. Ātri atbild Baronam. Interesanti izvēle uzbrukuma noslēgumam. Vēl īsti gatavu cīņā pratsošo bumbu Barons spēlētāju. Tādēļ arī tā tika zaudēta. Veiksmīgākiem cīņā groza apakšā esot tieši mājiniekiem. Skatāmies. Toreiz atkārtojumā ātrais uzbrukums. Momentāli piezīme no Burenko puses. Šāds taktiskos pārkāpums vairs atļauties Barons nevarēs. 4 komandas piezīmes viņam spēles protokolā. Līdz ar to pēc katra nākamā varēs izpildīt Jēkpiliešu sodu mētiens. Kļūdās Sirsniņš. Nesapratās ar veselo pēdējā epizodē. Jau Ožiņš pārvedis bumbu pār laukumam, pat kā arī iesaistījies spēlē, varētu brīvot vietu pie sodu laukumu Keidžo, kurš pret veselo mēģinās noslēgt šo uzbrukumu Baronam. Metiens atlēcienā un tas ir precīzs. Keidžo pieprot šos metiens, lecot prom no pretinieku, ļoti grūti tos ir nobloķēt, ja vien nav ievērojams auguma pārsvars, kas pret Keidžo tikai retos gadījumos ir viņa pretspēlētājiem, tomēr pietiekam slaids spēlētājs viņam. 2 metri un 6 centimetri pēc oficiālā pieejamās informācijas. Un redzam vēlreiz un vēlreiz, kā tiek apspēlēts Pāvils Veselovs. Pēc šiem diviem punktiem mājiniekiem nāks pieprasīt minūtes pārtraukumu. Jauna, pilnveidota garša. Ekskluzīva recepte un pašas izmeklētākās sastāvdaļas. Aldara luksus. Tagad arī jaunā pintes izmēras kārdenē. Vairāk jautrības Olibets sporta bārā. Olibets sporta bārs – vieta, kur satiekas sports un izklaide. Olibets sporta bārs – vieta, kur satiekas sports un izklaide. Vēlreiz atkārtojumā iespēja redzēt šos Keidžo gūtos punktus. Kopumā viņam 13 tika apņēmīgi. Iesācis Barons spēlētājs, tāpat arī 2 atlikušās bumbas, viena rezultīva piespēle. Pagaidām nekādi argumenti neatrodās Jēkpils aizsardzībai pret šo spēlētāju. Tādēļ arī turpin viņu turēt laukumā. Barons komandas trenera korpus. Pustālais mētiens Jēkpiliešiem nav precīzs. Saglabājās 5 punktu pārsvars Baronam. Tagad gan noteikuma pārkāpums, jā, tas arī tiek fiksēts. Burvelam personīgā piezīme, nenoturējās viņš kājās, uzgāzās Ošiņam virsū, tas pēc spēles noteikumiem pavisam noteikti nav atļauts. Un šeit vēlreiz atkārtojums Ošiņš dodās ātrijā pretuzbrukumā. Burvels nepaspēja nobremzēt, nebija gaidījis, viņš Ošiņš apstāsies, bija gaidījis uzbrukumu turpinājumu. Un par to arī saņēmis personīgo piezīmi. Trīspunktu metienu līnijas saspēlējās Barons. Beigās arī izšķirās par metienu no turienes. Tas nav precīzs. Cīņa pratsošo bumbu un tā no Barons spēlētāja puses atstājas laukumu. Redzam Jēkpiliešiem devies laukumā Mikus Sokolos ar 8. Numuru. Kopā ar Rinaldu Sirsniņu ap saspēles vadītāju Jēkpils komandā. Šādi arī Edmunds vēl eko mēdz turēt laukumā savu spēlētāju rotāciju ārējā līnijā. Pamīš abiem spēlētājiem spēlēt pa otro. Numuri jau par vieglo uzbrucēju. Tagad veiksmīga epizode grozā apakšā. Poļņeks gūs 2 punktus, kur ir noteikuma pārkāpums, kas nosūta viņus sodmetienu līnijas, bet redzējām, cik negribīga bumba tomēr iekrīt grozā. Tāds mājinieks faktors šoreiz. Ilgi domāja bumba, atrodoties virs grozas stības, kristiekšā vai nekristiekšā. Beigās atcerējās, ka metien taču izpild mājinieki. Tādēļ, lai iet iekšā 2 punkti Poļņekam, tiesa gan sodmetiens. Nav precīzs, līdz ar to tie arī paliek vienīgie gūtie šajā uzbrukumā. Pēdējās 2 minūtes, mēs sākušās spēles pirmajā ceturtdaļā.
Mošiņš tālāk Keģo iespēlē bumbu. Vēl viens noteikuma pārkāpums. Jēkpiliešiem jau sasniegt piezīmu normu. Dušelim pavisam neveiksmīgu lēmumu izvēle šajā epizodē. Uzgrūdās viņš virsū Keģo pie piezīmu normas, tikko nācis laukumā. Arī pats nav apmierināts ar pat laukumā notikušo. Tikmēr Barons komanda tikus pie iespējas izpildīt divus soda metienus. Poznieks nomainīts viņam divu gūtu punktu. Laukumā pavadītajā laikā pārējās galvenajās statistikas ailēs, svarīgākie statistikas ailēs, nulīts, bet redzējām, ka veiksmīgi varēja viņš spēlēt galvenokārt jau aizsardzībā. Varbūt netika veiksmīgi vienā no epizodēm, kur vairāk kārt redzējām atkārtējumā, kur Keģo atliecienā guvušos divus punktus pāri viņu rokām. Nē, es atdomu, tas bija Veselovs. Pats sev palabošu Veselovam pārtika gūt šie punkti, bet jādod šobrīd vieta jēkpiliešiem laukumā citiem gariem spēlētājiem. Varam redzēt, ka Andrejs Šeļjakovs atgriezies laukumā. Projām palicis bez punktiem un mums vēl Eko dodās aprunāties ar savu garo brigādu. Jānis Pozņak. Pāvēl Veselovā būs rezervis soliņš šobrīd. Tomēr kārtējais uzbrukums mainiekiem Sokolovs. Noteikuma pārkāpums fiksēts. Šeļjakovs. Es stājos uz sūdu metienu līnijas, cik tieši pret viņu arī tieši fiksējuši noteikumu pārkāpumus, kad mēs atkārtojam apvijās apkārt Gļebovs. Mēs Šeļjakovam vienreiz, otro reizi, un te redzam, ka pieturēja nedaudz Andrej Leģionārs Barons komandas sastāvā, un par to arī tiesneši fiksēja viņam noteikumu pārkāpumu. Sūdu metienu nav tā labākā. Nav tas labākais spēles elements Šeļjakovam, pirmais Lido Grozam Secen. Jā, gan izlabo savu kļūdu Šeļjakovs, bet kopumā sezonā Šeļjakovam tikai 57% no soda metienu līnijas. Ļoti grūti to nosaukt par augstvērtīgu rezultātu, bet tādas problēmas Šeļjakovam bijuši jau no karjeras sākuma. Šis soda metienu izpildījums nav īsti pareizi tehnika, un grūti spēlētājiem arī to pamainīt ir karjeras gaitā, un tādēļ arī jāsamierinās ar nedaudz virs 50% pretstātu šajā spēles elementā ar Šeļjakovam, bet ir citas lietas, ko viņš pietiekam labi dara laukumā, un tādēļ arī šobrīd ir Jēkpils sastāvā viens no vērtīgākiem spēlētājiem. Tagad gan neveiksmīga epizode, un šie gan netiks punkti skaitīt. Tiesneši norādīja, ka jau pirms labu laiku bija pārkāpums, ka bumba bija atstājis laukuma robežas, redzējām arī Ciprus laukumā uz brīdi. Viņam Barons Latvijas dzelzceļa sastāvā šī 9. spēle, kopumā 15,8 minūtes vidēji mačā viņš aizved. 4,1 punkts. Pievienojās sezonas gaitā viņš komandas sastāvam, un Andrejs Šeļjakovs tikmēr iegūst iespēju parādīt kādu no saviem labajiem elementiem, mums jau pieminētajiem. Tur iet bumbgrozā no augšu, palicis brīvs groza apakšā, un kārtējos punktus gūst savai komandai. Tagad Barons atbild Mīzis, tālāk Gļebovs pazdodās caurgainā, atmetas 3 metienu līnijas Burenko. Tas nav precīzi cīņa klatsošo bumbu, un tiesneši nolēm, ka tieši no Šeļjakova bumba atstājas laukumu. Līdz ar to paliks tā Barons spēlētāju rīcībā 21 sekundi, lai jāspēlē līdz 4. beigām. Skatāmies atkārtojumā Burenko tālmetiens, cīņa pratsošo bumbu. Un viennozīmīgi, jā, no Andrejs Šeļjakovs ļoti labi varējām redzēt no šī skatu punktu. Bumba atstājas laukumu, tādēļ arī sekojošais tiesnešu lēmums. Tagad to spēlētāju mājiņas pirms spēle atsākās. Nomainīts tiek Ciprus, un viņa vietā Kaspars Kambala dodās laukumā spēles. Nagris Galvanovs, kas pastiprināt savu uzbrukumu spēli, tieši uz noslēdzošiem notikumiem spēles pirmajā ceturtdaļā. Kasparam Kambalam jāliek lietā elkoņi, jābrīvotos no agresīvā Sokolova pie 3 metienu līnijas. Reiz arī Mikus saprat, ka tur nav ko līst, lai vairāk Kambala ļoti rēti apdraud pretnieku grozi no tālās līnijas, jo pavisam precīzi būsim tur šosezonu nevien 3 metienu nav izmetis. Un tomēr gūst citādākā veidā Barons punkts, atbild vēl seko no Jēkpiliešu puses, nepretstāt no soda laukuma, un ar to arī noslēdzās spēles pirmā ceturdaļa. Pagaidām pamīš rezultāts iet komandām, te viena, te otra komanda vadībā, un tomēr pēc 10 minūtēm veiksmīgāk tieši.
Agris Galvanovskis un Barons Latvijas dzelzceļš. Jauna, pilnveidota garša, ekskluzīva recepte un pašas izmeklētākās sastāvdaļas. Aldara luksus. Tagad arī jaunā pintes izmēras kārdenē. Skaista. Moderna. Droša un ietilpīga. Ekonomiska. Tava jaunā draudzene Škoda Fabia. Škoda. Simply clever. Esam atpakaļ Jēkabpils sporta namā, ja būsim pavisam precīzi translācijā no Aldars Latvijas basketbola līgas spēles. Barons Latvijas dzelzceļš komanda kā pirmā jau atgriežās laukumā spēles otro ceturtdaļu Andris Epners. Gatavs ievadīt bumbu spēlē, ja pagaidām viņa pārstāvētai komandai 4 punktu pārsvars. Pavlo Burenko veiksmīgs viņam spēles. Pirmais nogrieznis, lai arī punkts neguva, labi organizēja savas komandas saspēles, arī viņa pamata uzdevums laukumā. Spēles tablo arī apliecina šī Pavlo Burenko izdarītā darba kvalitāte, jeb plus 4 uz cipariem pretī komandu rezultātiem. Pirmais uzbrukums gan nav precīzs Baronam, tagad iespēja Jēkabpilī izveidot kaut ko pret uzbrukumā. Ozņeks, vēlāk Virsis, turpina vērp savu kombināciju Jēkabpiliešu, Sirsniņš saņēmis bumbais 3 metienu līnijas, neizšķirās pats par tālumtieni, iespēlē to Andrejam Šeļikumu sodu laukā un tur Andrejs palicis pret Mizi un Ošiņu, ties gan garāks un spēcīgāks arī miesās, būtīgāks par abiem spēlētājiem, līdz ar to arī loģiski piezīme no Barons Latvijas dzelzceļa puses. Redzam Mizis, neesam nekāds variants Šeļakovam iekarot grozes, uzreiz taktisks pārkāpums, visu pareizi dara Laurs un viņam vēlreiz Jēkabpiliešiem līdz ar to veidot savu uzbrukumu jau pozicionālā manierē. Tagad Sirsniņam veiksmīgi epizodu padodās, aprunājās viņš ar vienu no spēles arbitriem Ingus Baumanu vēl par šo kontaktu epizodes noslēgumā, vai nebija jāfiksē noteikuma pārkāpums. Šoreiz tiesnešu Svilpi izvēlējās klusēt un sodu metienu Sirsniņam nepiešķirt. Barons komandai Kedžo brīvs uz 3 metienu līnijas un precīzi. Un Kedžo šodien ir fenomenāls. 18 punkti no komandas. 27 jau gūti, tagad gan neveiksmīga epizode. Fiksēts nesportiskais sots šī uzbrukuma noslēgumā, neapmierināts ar to ir Kedžo. Uzskat, ka nebija jāpiešķir šis apzinātais, ja tīšais noteikuma pārkāpums, un redzam bez variantiem Kedžo apturēt godīgā ceļā Sokolov. Šāds piezīmes, kad tiek apzināti spēlētājs apturēts ar noteikuma pārkāpumu, neļaujot viņam būt punkts pēdējā laikā. Pēdējās sezonās jau tiek traktēts kā nesportiskie soti. Tas notika arī šajā epizodē. Sokolovam 2 sodu metienu, viens no tiem precīzi. Un saglabā vēl uzbrukuma tiesības Jēkabpils komandu. Līdz ar to šobrīd jau plus 1 pēc epizodes. Iespēja šo skaidlu palielināt vēl uzbrukuma turpinājumā. Veselovs tālāk. Sokolovs pats līdz grozu apakšē. Vēl viens noteikuma pārkāpums un precīzi. Nu, Sokolovs labi aizvadīs pēdējos 2 uzbrukumus, apdraudot pretinieku grozi, neatstājis nekādas cerības ar saviem pretspēlētājiem, jo pirms tam nesportiski nācās pret viņu pārkāpt noteikumu Kedžo, tad šoreiz arī piezīme uz robežas ar nesportisko, ja mēs to salīdzinām ar pēdējo epizodu, redzam, tiek norauts
nu vismaz tiek mēģināts noraut Sokolovu uz grīdas, tas īsti neizdodās Epnerim. Sadarnies Dušelim, noteikuma pārkāpums gan fiksēts un sodmētiens nav precīzi tā, ka Sokolovam vēl ir kur pielikt šodien pavisam noteikti, jau divus sodmētiens viņš aizmets garām, bet punkti ir gūti un minus divi, es arnos minus viens vairs tikai viņa komandējas rezultātu tablo, Pozņaks. Tālāk Virsis. Trīs metienu līnijas uzbruk. Es Sirsniņš un metiens ir precīzs. Tomēr tagad palabūšu pat sev 28-29 minimāls pārsvars. Jēkpils komandai. Varons atbild. Nav precīzs no tālās distances un ātri apriet uz iespēju jēkpiliešiem Sirsniņš. Pats ar bumu, tālāk rotē pa perimetru caur piespēlēm Jēkpils uzbrukums, beigās nonāk pie Pozņaka bumu soda laukumā un tur viens precīzs ir Jēkpiliets, jau plus viens mājinieku komandai. Veiksmīgi otro ceturdaļu iesākuši Jēkpilieši, to uzvar ar 10-5. Gan laba spēle bijusi aizsardzībā, neļaujot izvērsties Baronas komandas. Labākiem spēlētājiem gan arī paši ir spējuši noslēgt uzbrukums ar punktu guvumu, kā piemēram Oskars Virs vai vēl vairāk Mikus Sokolovs. Uz tam pats uzbruk grozam, šoreiz izšķīrās piespēlēt Jānim Pozņakam groza apakšā. Esam apspēlējis divus barona spēlētājus, vēlāk neizvēlās uzbruku pār Kasparam Kambalam, kas iespējams arī pareizais lēmums. Sēko piespēlēt uz viegu divu punktu. Tā izskaņā Jēkpilī. Tagad minūtes pārtraukums Barons Latvijas dzelzceļa komandai. Jauna, pilnveidota garša, ekskluzīva recepte un pašas izmeklētākās sastāvdaļas. Aldara luksus. Tagad arī jaunā pintes izmēras kārdenē. Jauns izskats. Divreiz spēcīgāks dzinējs. Mūsdienīgi videi draudzīgi risinājumi. Lokomotīvi un vagona modernizācijā, remontā, ekipēšanā un apkopē. Latvijas dzelzceļa ritošā sastāva servis gādā par augstāko kvalitāti un standartiem. Izvēlies dubultu jaudu un inovatīvus risinājumus. Izvēlies ieguldījumu, kas atmaksāsies. Esam atpakaļ spēlē pēc minūtes pārtraukuma Baronam uzbrukums. No pustālās distances precīzs Burenko. Un līdz ar to 4 punkti jau gūt šodienas mačā un atkal vadība viņa pārstāvētajai komandai. Diezgan tā minimāli, kā jau ierasts šajā mačā līdz šim redzēt komandu izpildījumā. Pamīšu te vien otru komandu vadībā un neizdodās Jēkpiliešiem ar savu pēdējo uzbrukumu atkal atgūt pārsvaru savai vienībai. Tagad neprecīzs arī Barons uzbrukuma noslēgums. Sirsniņš jau ievada ātro pretuzbrukumu. Labi piespēles groza apakšu un Pāvils Veselovs būs savus kārtējos punktus šodienas mačā. Tie viņam kopumā 4. Labi norientējās viņš situācijā soda laukumā, saņēmis piespēli, neko daudz nedomāja. Kā arī tas bija jādara. Uzreiz gāja augšā uz grozu un arī tev pietiekam veiksmīgi, lai ierakstītos pie punktu guvējiem. Kaspars Kambala. Vēl viena viņa firmas zīme, šis āķa metiens, esot tūk grozu stīpai. Spēja tos realizēt ar gan augstu precizitāti Kambala. 3. punkts, es ar to arī Barons Latvijas dzelzceļa vienībai. No tālās distances tikmēr Taylors izmēģina veiksmi. Pagaidām 3 punktu metienos un 2 precīzi no 6 izmestējiem Jēkpils komandai. Ir 33%, bet kas neizdodās mājiniekiem, izdodās Baronam. Precīzi tālmetiens. Barons daudz vairāk metuši šodien 3 punktu metiens. Un šis bija 12. izmestējs metiens, 4 no tiem ir līdz šim realizēti. Ar to procentuāli tieši tik pat veiksmīgi tas izdodās kā pretiniekiem, bet metieni izpildīt vairāk, līdz ar to arī vairāk no tiem ir realizēts Sirsniņš. Trāks tālmetiens. Tas nav precīzi, tagad Burenko jau ieskrējas piespēl Kambalam un gribēju teikt, ka bums trieciens grozā no augšu, iespējams arī pats Kambala tā domājas kādu brīdi. Atcerējās savus pazudāts, nedaudz jāpasaudzē.
jāatstāja enerģija arī atlikušajām spēles minūtēm, tas, protams, ir ironija, bet divi punkti ir divi punkti, un Kamalam tos gūstot, minūtes pārtraukums Jēkabpils komandai. Atgriežamies translācijā no Jēkabpils pēc minūtes pārtraukuma. Rinalds Sirtiņš jau ir gatavs organizēt savas komandas izspēli. Neveikls moments Andrejam Šeļikovam groza apakšā. Īsti neizdodās saķert bumbu rokās, bet netīšām tas tā notiek. Notiek un pārkāpums Barons Latvijas dzelzceļa komandai, kas arī tiek fiksēts no spēles tiesneša puses, kad mēs atkārtojumā iespēli. Mēģina saķert bumbu, beigās tas izdodas Šeļikovam brīdī, kad mēģināts gūt punkts no soda laukuma, sekošas noteikuma pārkāpums, kurš tagad jau ievad pozicionālu uzbrukumu Jēkabpils komandai. Taylors uztriecās virsū, tikmēr Rūdmiezim veiksmīgi darbība aizsardzībā līdz ar to Baronam. Fiksēts noteikuma pārkāpums uzbrukumā un vēlreiz varam skatīties atkārtojumā. Sirsniņš piespēlē. Taylors dodas caurumais, atvienojas nevis Rūdmiezis, bet Gļebols bija tas, kurš spēlēja aizsardzībā pret amerikāņu leģionāru Jēkabpils sastāvā un paspēja iestāties ceļā pietiekami korekti, lai gums arī viņiem redzēt pēdējā atkārtojumā, lai spēles tiesneši fiksētu noteikumu pārkāpumu. Pusi nospēlēta jau no spēles otrās ceturtais, kļūdās Barons, mēģināt ātro pretuzbrukumu izpildīt Jēkabpiliešu, to arī dara abu komandas leģionāri no ASV. Dara to precīzi, vispirms Taylors tiek pie bumbas, vēlāk piespēlē to Burvelam un divu punktu gūmas arī Jēkabpiliešu ātrajā pretuzbrukumā. Tagad Kedžo labu mājaņkstību tiek viņš garām Veselom, neizman to gan šo priekšrocību uzbrukumu turpinājumā. Tagad vēlreiz izmāna pat vesels divus Jēkabpiliešus un vēlāk ar atsitienu gūst punkts no pustāls distances un veiksmīgi Kedžo spēle, veik beigās arī saprotam Jēkabpiliešu centienu mēģināt nepieļaut Kedžo uzbrukums grozam, veik beigās šis spēlētājs ir atzīmējies spēles protokolā jau ar 23 gūtiem punktiem. Un tādēļ arī sekoja lēcienu šīm mājaņkstībām, vēlam bloķēt metienu, bet veiksmīgi to izmanto pieredzējušais spēlētājs, tādā veidā izkārtojot sev labāk uzbrukumu noslēgumu. Gan Jēkabpiliešu atbilde ar diviem punktiem, tagad veiksmīgi darbība aizsardzībā sirsniņam, tomēr ir noteikuma pārkāpums. Tad blakus atradās viens no spēles tiesnešiem, kurš fiksē sirsniņam noteikuma pārkāpumu. Skatāmies atkārtojumā. Bija pa rokām, un šī skatu punktu varējām to redzēt, arī Mareks Vojtskas spēles tiesnešs. Bija pietiekami tūli, lai šo epizodu pareizi notraktēt. Atkārtotais uzbrukums. Burenko labi uzlauža pretinieka aizsardzību pie 3 metienu līnijas, sagādā tādējādi brīvu tāmtienu un Gļebovs nekļūdās no tālās distances, kārtējie punkti viņa pārstāvētajai komandai. Atkal palielina jau nedaudz ievērojamāk savas komandas pārsvaru. Tāpat arī izvirz atrijā ceturtajā vadībā savu vienību. Vēl viens agresīvs noteikuma pārkāpums svilp Jēkabpils sporta namā. Sanākušie mājas komandas līdztei uzskat, ka šajā epizodē varētu tiesneši fiksēt nesportisko piezīmi. Mums iespēja novērtēt atkārtojumā, vai tik tiešām tiesneši varēja iziet uz šādu lēmumu, šādu soli. Grūti pateikt no pēdējā epizodē. Vairāk nē nekā jā. Mēģināja izsist bumbu
Barons komandas spēlētāji no rokām Poznikam, bet Poznikam tas ļauj mēs sodu mētienus. Pirmais precīzs, atreiz negribīgi, bet tomēr nolas no grozas dības. Un paliek otrajā piegainā bez punktu guvumiem. Jēkpilietis tagad atbild. Bez punktu mētiens. Nav precīzs. Rozīts no tālās distances. Rozītim samazinājies spēles laiks sezonas otrajā pusē. Sezonas sākumā spēlēja gan daudz, nāca uz mājiņu Kasparam Kambalam. Bija šie divi spēlētāji nosacīti galvenie garā galva darba darītāji Barons komandā. Bieži arī tika zaudētas bumbas zem groziem, cīņa zem groziem, kas ierakstīja zaudējumi Barons komandai. Turnīra tabulā, bet tikmēr Sirsniņš no tālās distances gūst kārtējos punktus savai komandai un uzreiz pa trim samazina. Rezultāts starpība. Noslēdzot par Rozīti, jā, pievienojušies tagad komandai vairāk garie spēlētāji. Līdz ar to mazāk spēles laiks viņam. Tomēr labs metiena izpildītājs ir. Var izraustīt pretnieku aizsardzību, kas svarīgi var garos spēlētājs izvilkt ārā pie 3 metiena līnijas. Kā redzam, arī šobrīd Veselovs dar. Sēdz Rozīti tuvā distancē, kas atkal citiem spēlētājiem paver brīvāks rokas caurgājieniem. Burvēl redzam. Savos ekrānos viņam Jēkpils pirmā profesionālā komanda. Trešo spēli viņš aizved Jēkpiliešu sastāvā, Jēkpiliešu formā. Un kopumā aizvītījās divās spēlēs 25,5 minūtes pavadīs laukumā. 12,5 punktus. Pirms tam koledžu basketbolu bija spēlējis. Vairākās universitātēs varstīja basketbolu, savu Florida Bulls un Wilson Tigers. Komandas viņam studenta basketbolā, tagad jau sāk profesionāļu gaidus. To izvēlējies spēlētājs darīt Latvijā, darīt Jēkpils komandas formā. Veiksmīgs vēl viens uzbrukums Jēkpiliešiem. Pieminētais Burvels precīzs no tālās distances un rezultīvs viņš šodien kopumā 11 punktus gūs. Atkal panākums neizšķirt uz rezultātu tablo. Burenko mēģinātu to pašu Barons atbildēt. Vēlēs Ciprusam iespēlēt. Labi, Ciprus nolas epizodu. Labi redz Ošiņu dodamies uz grozi. Bez aizsarga klātbūtnes sako piespēli un viegli divi punkti līdz ar to arī Barons komandai. Vēlreiz Burvels. Šoreiz neizšķirās par metienu. Atspēlē Sokolovam. Tagad gan no tālās distances. Metamerikāņu leģionārs šoreiz nav precīzs. Jēkabs Rozīts izcīna atlikšo bumbu, sagādājot savai komandai kārtējo uzbrukumu. Burenko. Ilgar bumbu. Rozīts ir mans pieminētais talmpins, ko pietiekam labi pieprot. Šis Jelgavnieks Barona sastāvā. Šoreiz gan nekā. Viņas tiek bez punktu guvumu Baronam. Viņam arī bumba atstājas laukuma robežas. Līdz ar to pēdējā minūte tiek ievadīta 2. ceturtdaļā. Arī Jēkpiliešu ar savu uzbrukumu skatāmies atkārtojumā Ciprus. Vēlās augšā uz grozi, mēģināja Rozīts skaisti nospēlēt. Triecot bumbu grozā no augšas, tas gan nedaudz pietrūk, lai šo bumbu noturētu savās rokās, lai notvertu koordināciju savā kustībā. Bumbu zaudētu epizodu tāpat. Sokolovs grozā apakšai. Veiksmīgi apspēlē viņš Kambalu, 2 punktu gūt. Tāpat arī noteikuma pārkāpums fiksēts Barons komandas centra spēlētājiem. Spēj Sokolovam būt precīzam no sodmetiem līnijas. Jau ir panācis, viņš neizšķirt uz rezultātu tablo. Tagad var atkal pēc kādu laiciņu izvirzīt vadībā savu komandu. Vēlreiz atkārtojam atskatāmies šo epizodu. Dodās Sokolovs līdz galam uzliek uz plecu. Viņam roka Kambala. Tas ir noteikuma pārkāpums. Tādēļ arī atskanēja tiesneša svilpa. Vēlāk gan Sokolovam turpinās neveiksmes no sodmetiem līnijas. Izcīnījumi, gan atlikšo bumbu ir Jēkpilieši, var mēģināt ar atkārtotu uzdevumu uzbrukumu palielināt savu punktu ražu. To Veselovs dara no tālās distances un dara precīzi. Arī Veselovam rezultīvs pirmais puslaiks, kopumā jau gūt 10 punktu. Kas svarīgāk? Vadībā viņa pārstāvētā komanda. Pēdējais uzbrukums jādomā ceturtdaļā. Tiesa gan atstāja vēl iespēju uzmest pat rodas Osiņš saviem pretiniekiem, uzdiblē uz kājas. Bumba atstāja laukuma robežu, palikuši vēl pietiekam daudz sekundes, lai varētu pozicionālu uzbrukumu izveidot Jēkpiliešu. Sirsniņš arī saliek pa vietām savas komandas spēlētājus, un tagad jau gan jāsaka, ka arī tas groza virzienā.
pēdējās sekundes traks tālmetiens sirdiņam un pār pretnieku rokām tas nav precīzs, tādēļ arī rezultāts vairs nemainās. Pēc nospēlētām 20 minūtēm 48-45 plus 3 mainiekiem. Otrā ceturtdaļa uzvarēta ar 7 punktu pārsvaru 28-21. Kaspars Kambala 6 punktus guvis, viena atlikušā būma, viena rezultīva piespēliņa rīcībā. Rināts Sirsniņš arī var doties uz ģērtuvēm. Viņam 13 gūtu punktu un 5 rezultīvas piespēles. Viņš spēlēs, tāpēc arī Sokolovs, kurš kā pēdējais no jēkpiliešiem atstāja laukumu. Gūs 5 punktus un varam atkārtojumā vērot vairākas epizodes no spēles pirmā puslaika. Jā, bet pēc pavisam īsa brīža jau puslaika interviju. Ar mani kopā Kaspars Kambala. Kaspars, praidu spēle, kā tu pats jūties šodien laukumā šeit Jēkabpilī? Jūtos labi, patīkam, ka skatītāji ir. Pagaidām vajadzētu bišķi labāk aizsardzībām spēlēt, bet viss ok. Kā liekas, ko treneris teiks garderobēs? Noteikti runās pa aizsardzību un varbūt pa pārāk ātriem metieniem nesagatavotiem. Ar ko šodien Jēkabpils varbūt pārsteidza pirmajā puslaikā, ko negaidījāt? Ar ko zinām, kā viņi spēlē, cik kā pašiem jānospēlē labāk. Paldies, lai veicis! Garša, ekskluzīva recepte un pašas izmeklētākās sastāvdaļas. Aldara luksus. Tagad arī jaunā pintes izmēra skārdenē. Vairāk jautrības Olībets sporta bārā. Olībets sporta bārs – vieta, kur satiekas sports un izklaide. Vairāk prieka. Olibet sporta bārā. Olibet sporta bārs – vieta, kur satiekas sports un izklaide. Skaista. Moderna. Droša un ietilpīga. Ekonomiska. Tava jaunā draudzene – Škoda Fabia. Škoda. Simply clever. Jauns izskats. Divreiz spēcīgāks dzinējs. Mūsdienīgi videi draudzīgi risinājumi. Lokomotīvi un vagona modernizācijā, remontā, ekipēšanā un apkopē. Latvijas dzelzceļa ritošā sastāva servis gādā par augstāko kvalitāti un standartiem. Izvēlies dubultu jaudu un inovatīvus risinājumus. Izvēlies ieguldījumu, kas atmaksāsies.
Best for Sport TV piedāvā Jānis Tīma un Bef Rīga, Žanis Peiners un Ventspils, Kaspars Kambala un Barons Kvartāls, Rinalds Sirsniņš un Jēkabpils, Mareks Jurevičus un Liepāja Triobet, Kristaps Tārgais un Valmiera, Edgars Jeromānovs un Jūrmala Fēniks, Kristaps Pļaunieks un Jelgava, Edgars Puiķis un Saldus, Renārs Magone un Latvijas Universitāte. Skaties aizraujošāko Latvijas nacionālo čempionātu, Aldaris Latvijas basketbola līgu, kanālā Best for Sport TV.
jauna, pilnveidota garša, ekskluzīva recepte un pašas izmeklētākās sastāvdaļas. Aldara Luksus. Tagad arī jaunā pintes izmēras kārdenē. Vairāk jautrības Olībets sporta bārā. Olībets sporta bārs – vieta, kur satiekas sports un izklaide. Vairāk prieka Olībets sporta bārā. Olībets sporta bārs – vieta, kur satiekas sports un izklaide. Skaista. Moderna. Droša un ietilpīga. Ekonomiska. Tava jaunā draudzene Škoda Fabia. Škoda. Simply clever. Esam atpakaļ translācijā no Jēkabpils sporta nama Besforu sporta televīzijā Alders Latvijas basketbola līgas spēle. Basketbola klubs Jēkabpils mājinieki šobrīd ar 3 punktu pārsvaru vadībā pēc nospēlētām 20 minūtēm. Otrais puslaiks gan vēl priekš abām komandām 48-45. Tāds rezultāts uz tablo. Mājinieku atbalstītājs Kārs Emeitens. Priecīgs par pirmajā puslaikā redzēto, lai arī komandām regulāri. Pārsvars uz rezultātu tablo, ka tas bija lielāks vienu brīdi Barons komandai. Jēkabpilieši nav necik tālu aizskrējuši, 3 punkti šobrīd ir vidējais komandas pārsvars, bet tomēr regulāri mājņī vadīja komandas ar 1-2 punktiem. Ar 1-2 punktu pārsvaru pamīšs atrodoties vadībai pa brīdim spēles pirmajā puslaikā. Tieši puslaika beigdaļa veiksmīgi aizvadīja mājnieki. Ļāvumiem izvirzīties vadībā kopumā, lai pēc atvarēt uzvarēja ar 7 punktu pārsvaru. Mēs, kad mēs spēles protokolā, tad jāatzīmē veiksmīgā metiena realizācija, jo īpaši spēles otrās ceturtais noslēguma pusē. Jēkabpilieši līdz ar to arī uzlaboja savu kopējo statistiku 65% no 2 punktu metiena zonas un 46% no 3 punktu metiena zonas. Turklāt 6 tālmetiena realizēta no 13 izmestījuma Baronam. Izmesti 16 talentiem, arī 4 realizēti, 5%. Daudz labāk uzbrukuši no tūs distances ir šīs dienas viesi, tur pat 70%, jeb 14%. Precīzi netiem nozīmēs mēstajiem. Tajam noteikumu pārkāpumu vēlreiz atkārtojumā, pēc kā sekoja Barons atkārtotais uzbrukums. Tas noslēdzās bez punktu guvuma, un tagad Jēkabpilieši var mēģināt būt savus punktus. Otrajā puslaikā pirmo reizi atzīmējoties protokolā, un to dar Andrejs Šeļakovs. Āķi mētiens viņam pāri pretinieku rokām, un kopumā Šeļakovam jau šodien 5 gūtu punktu. Tāpat arī 3 atlikšās bumbas ātri, viņš dabūja spēles sākumā 2 piezīmes pret Kasparu Kambalu. Vēlāk tika nomainīts brīdī, kad Kambalu pamet laukumu, arī Šeļakovs varēja atgriezties un turpināt apdraudēt pretinieku grozi, cīnīties par atlikšajām bumbām un darīt to kopā ar komandu pietiekami veiksmīgi. Viļēbos ievada bumbu spēlē, viņam 7 punkti, 6 atlikšās bumbas, 5 rezultīvas piespēles un ļoti daudz cīks. Šodien spēlētājs Barons komandas rindās, ja tā turpinās, es iespējams nebūtu 20 par skaitli veselos 3 rādītājos. Visos mans jau pieminēties galvenajos, vai tā saucamo triple double. Šeļakovs tagad taisnā ceļā dodās uz grozi un sarūpē pretiniekiem noteikumu pārkāpumu un svilu pēc mājas. Komandas atbalstītāji redz viņu, ka Šeļakovam nav bijusi patīkama šī sadursme. Es nav no tiem, kas pārāk ilgi pārdzīvo par sīkumiem, bet ja nācās kādu brīdi viņam atgūties pēc šīs sadursmes, tad tik tiešām tā ir bijusi ievērojama. Varam atkārtojumā vēlreiz redzēt, kā Kambala pa galvu trāpa Šeļakovam. Ja Kambala ir tas, kurš izpildu šo noteikumu pārkāpumu, tad esam noteikti reikināties to, ka tas būs sāpīgs. Tagad jāmēģina Šeļakovam būt precīzam no soda metiena līnijas, lai par šo noteikumu pārkāpumu varētu
reabilitēties pret pretinieku. Pirmais sodiņš grozā, tāpat arī otrais. Šodien un jau 7 gūti punkti. Šodienas mačā un pietuvojās viņš ar saviem rezultīvākiem komandas biedriem. Rezultīvākais Sirsniņš pēc pirmā puslaika viņam 13 punkti, Vervelam 11 un Veselovam 10. Varons Latvijas dzelzceļš komandas sastāvā Kambala. Šo pat izpildīja ar pustālo metienu gūst 6 punkts. 7 mans jau pieminētiem Gļevom, bet viņam patiešām fantastisks sniegums spēles pirmajā puslaikā rādīja Kedžo. 23 punkts gūs metienu, 2 punktniekos 6 no 6, 3 punktniekos 3 no 4, 2 precīzi soga metienu. Tad ir 3 atlikušās bumbas un rezultīva piespēle, tas viss izdarīts 16 minūtēs. Tagad Kambala vēlreiz noslēdz uzbrukumu, saķer viņš galvu neizpratnē. Par tiesnešu lēmumu nefiksējot noteikumu pārkāpumu Šeļako, no šī skatu punktu, kas mums tika piedāvāts no spēles režisors puses, arī izskatījās, ka noteikumu pārkāpums nebija. Līdz ar to mums piekrītam spēles tiesnešiem, es mums personīgi, kas mēs šo epizodu parādīs atkārtojumā. Kaut kur varbūt arī saskatīs. Saskatīsim to, par ko neizpratnē bija Kambala. Un šoreiz gan fiksēts noteikumu pārkāpums, bet arī ne tā viennozīmīgākā epizoda. Šādā situācijā izdarot spiedienu spēles tiesnešiem, var panākt savu labvēlīgu rezultātu. Tagad to arī redzējām, Kambala vienreiz neapmierināts, otroreiz neapmierināts. Un nesāktos kāds asumi vai vārdu pārmaiņas nevajadzīgas ar spēles tiesnešiem. Labāk tiek fiksēts noteikumu pārkāpums, tas, protams, pieņēmuma formā. Tiesneši pietiekami labi redz, kas notiek laukumā un to arī kontrolē. Aizdodās paronam pirmais atkārtotais uzbrukums ar otro. Punkti tiek gūti, bet tie netiks skaitīti. Spēles tiesneši aptur spēli un fiksē Gļebu un piezīme uzbrukumā. Es pievienos kārtējo kļūdu komandas statistikā, bet es gan kļūdes nav bijuši daudz nevienai no komandām. Četras tāds bija Jēkvilī pēc pirmā puslaika, tad ir 5 un Varonam tieši tāpat bija 4. Tad ir 5 spēles protokolā, tā ka pietiekam saturīgu spēli rāda ar komandu basketbolistu. To arī varam novērtēt no televīzijas pozīcijām. Atstāja laukumu Varonu spēlētājiem, ja kliešiem iespēja turpināt savu uzbrukumu, neklējot punktus tā noslēgumā. Sirsniņš ārā Tayloram, laba mājumkstība un Taylors ir precīzs. Devinam 8 gūti punkti, mēs atvainojos 5 gūti punkti šodien spēlē. 14 minūtēs tas iespējas un šī bija pirmais precīzais tālums tiem kopā. Pēc reizes bija mēģinājis laimi no tālās distances. Viņš tik piegaidīja, ka bija nepieciešama, lai pievienot komandai 3 punktus uzbrukuma noslēgumā. Rūdmanis turās līdz groza apakšai, sarežģīts šis caurgājiens. Bija īsti ātrumā, centās tādā veidā apspēlēt vairākas jēkpilieši. Tas Matīsam neizdevās, izveidojās toties pretī ātrais uzbrukums no mainieku puses. Tas apturēts ar taktisko piezīmi. Varons varēja atļauties, vēl joprojām var atļauties šādas greznības, trešā komandas piezīme. Viņas arī jēkpilieši, tad arī jēkpilī. Taktiskais pārkāpums paliek viņu rīcībā. Burvels gaida kombinācijas eskalācija. Mums lādās ar bumbu Sirsniņamais 3 metienu līnijas. Šeļko mēģinājums iespēlēt to grozu apakšā. Tad arī spārķer bumbu Kambala, kas neizdodās viņam, izdodās Gļebovam. Spārķer bumbu vēl no šim jau pieminētajiem vispusīgiem spēlētājiem šodienas spēlē. Un kopumā statistikā tā viņam pirmā. Nē, vairākos rādītājos. Sasniegts solīdz statistika. Tagad Burenko caurgājienas atkārtojumā. Sirsniem noteikumu pārkāpums. Un slam dunk Tayloram. Neredzējām šo kļūdu Barons komandas izpildījumā, bet redzējām noslēgumu, kas arī galvenais mums kā spēles vērotājiem punkti gūt. Šeit arī varējām redzēt, kādēļ šie punkti, kādēļ šāda situācija izveidojās, pārtvērta piespēle. Tayloram pats ir kārtot tādā veidā iespēja. Man 6.7. punktu spēles protokolā skatāmies atkārtojumā. Mēģina viņu ķert Burenko, bet nedaudz aizcentrīnis saprot, ka tas viņam neizdosies. Cita skatu punktu vēlreiz spēles režisors mums piedāvā noskatīties Taylor Bums triecienu grozā no augšu. Tas ir 57. punkts
Jēkabpils komandai. Plus 10 uz rezultātu tablo. Lielākais pārsvars šodien spēlē liek 50 minūtes pārtraukumu Baronam. Garša, ekskluzīva recepte un pašas izmeklētākās sastāvdaļas. Aldara luksus. Tagad arī jaunā pintes izmēra kārdenē. Vairāk jautrības Olībets sporta bārā. Olībets sporta bārs – vieta, kur satiekas sports un izklaide. Reiz atkārtojumā Devins Teilors un viņa ātrais pretuzbrukums pārtverot Burenko Gļebovam domā to piespēli. Reiz izdevās piespēlēt pretiniekam. Es noteikti Burenko nevēlējās. Tāds situācijas noslēgums tāds izveidojās. Panāca jau 20 par skaitu pārsvarā Jēkabpils komandai, kas likā Grim Galvanovskim 15 minūtes pārtraukumu. Neizdevās Baronam būt punkts, tagad Sirsniņam 3 punktu mētiens un tas ir precīzs. Sirsniņš nekautrējoties uzreiz, met pa grozi saņēmis piespēli. Pārliecināts bija par to, ka bumba atradīs cilindra iekšējo daļu. 60. punkts, tas Jēkabpils komandai. Renko mēģināja caurgājienā apspēlēt Jēkabpils aizsardzību, tas viņam īsti neizdevās, bet bumbi sisto. Un rokām tieši Jēkabpiliešu spēkiem, tādēļ paliks tā Baronas komanda sadarījus. Jā, Baronas komandas rīcībā. Renko 4 gūtu punktu. Šodien 4 rezultīvas piespēles. Vienam pēc šā būma. Viņa šajā uzbrukumā uzlabot savu. Tas tāds tika Ukraiņu leģionārs. Kambala groza apakšā pret Šeļakovu. Bez apspēlē viņš Andrei tiek līdz metiem pozīcijai. Tiesa gan pēc tam pats izcīna atlikt šo būmu. Un vēlāk sākāda aprietiniekam noteikumu pārkāpumu. Kambala iespēja. Viņš ar to sūdu metienu būs izpildīt. 3 precīzi no 4 mestajiem sodiņiem un vēlreiz atkārtojumā šī epizode. Teilors ir tāds, ka jūs ir pa bumbu, izskatījās, ka pa bumbu arī tīri tika izsist Kambalam no rokām. Tiesa gan pārkāpums tika fiksēts jau pirms tam Teiloram. Vēlreiz sodiņā tiem sakojošā uzbrukuma noslēgumā. Otrais nav precīzi Kambalam. Neredz, ka Edžo Kambala groza apakšā viens bija palicis. Tāko piespēlē ārā uz 30 metienu līnijas Gļebovam. Neizdodās viņam realizēt metienu no spēles, bet jāuzslavē pa cīņu. Spēlētājs parketā jau cīnoties par bumbu atrod veidu, kā saglabāt to savai komandai. Viltīgi nospēlē iemetot to kājās pretiniekam. Bet arī riskē tādā veidā. Riski šoreiz atmaksājās un atkārtots uzbrukumu pārnāca komandai. Kambala par Šeļakovu vēlreiz līdz pat groza apakšai. Šoreiz aizmet garām Kaspars un Jēkabpiliešam ātrais pretuzbrukums Teilors. Nav precīzi cīņa prāca šo bumbu. Tur šoreiz Šeļakovs un Burvels viens otram patraucēja. Tas gan veiksmīgi uzbrukums noslēdzās. Teilors bija pirmais pie bumbas. Savāca to savas komandas rīcībā. Tagad Sokolovam 3 punktu mētiens. Nav precīzi. Vēlreiz Teilors izcīna atlikt šo bumbu. Šo spēles elementi ļoti labi pieprot amerikāņu leģionārs. Nevelt viņš tiek laika atradās pirmajā vietā līgā cīņā par atsošajām bumbām. Pēdējā uzbrukumā 1-2. Tāds izdevās. Viņam izcīnīt savas komandas labā. Noslēdzās gan precīši šis uzbrukums Jēkabpiliešiem, tā ka paliek pie 60 punktu atzīmes viņa. Šobrīd Deņins Krestiņins pirmajā vietā Jelgavai. Atlikšajās bumbās ar vidēji 10,29 spēlē. Mans pieminātais Teilors ir noslēdējis uz 6. vietu. Viņam 6,77 bumbas. Atradās viņš līgā vadībā šajā spēles elementā. Arī skaitlis bija līdzīgāks, kā šobrīd Krestiņam. Jūtas par skaitli apmērā vai tūk tam. Šodien spēlē Teiloram 4 atlikšās bumbas. Tagad gan soda metien Rudmiezim. Precīzs otrais. Cipurs izcīna bumbu savas komandas rīcībā un sako noteikumu pārkāpums. Tas gan
tam pašam Ciprasam tas fiksēt šajā epizodē neapmierināts ar to ir bijušais Latvijas izlases basketbolists un gribētos redzēt atkārtojumā šo epizodu, grūti bija saprast. Kurā brīdī Piers Cipras pārkāpa noteikumus, kurā gadījumā tas nozīmē sodmetiens Sokolovam. Viņam šodien 5 gūti punkti, iespēja pievienot vēl 2, bet 1-6 sodmetienos, 1-7. Pagalam neiet šis elements Sokolovam. Otrajā piegainā arī kļūdās. Mums jāpaliek pēc spēles mēs sodmetienu. Spēles vadītājiem neklājās tā uzbrukt no šīs arī sauktās labdarības līnijas. Ja no vietas, kur nevien netraucētas spēlētājs var izpildīt metiens, kā to arī Sokolovs darīja pirms brīža. Vērdos, ja tikmēr gūst, tomēr punkts Jēkpilī. Tāpēc brīža realizējot ātro pretuzbrukumu, bet ierodoties pie Sokolova kopumā. Viņam sezonā statistika 68,9% ir to paši 70% no sodmetiena atzīmes, varbūt nav ekscelents rādītājs, bet visam noteikti tāds. Lai mēs to ar 15% pretstat, kā tas šodien padodās Jēkpilis vadītājiem. Un turpinājums veiksmīgs noslēdzās Baronam ir gūt punktu, ko Gļebovs izdara no groza apakšu, tāpat ir izsagādāts noteikuma pārkāpums. Mēs atkārtojumā šo epizodu, Gļebovam caurgājiens, tur viņai virs izcieksēt viņam bumu no rokām, tas neizdevās. Gļebovam iespēja gūt punktus no groza apakšu, kas arī tiek izdarīts, vēlāk pievienojot tam precīzi sodmetienu, kas atkal atgriež Jēkpiliešu pārsvaru 10 punktu lielumā. Sirsniņš. Spēle. Tālāk Pozņakam neizdodās noslēgt uzbrukumu rezultīvu. Aleksī Bumbijs cīnī košiņam un pret uzbrukumu Barons komandai Burenko. Viņš ir uzbrukumu pustālās distances, tālāk Gļebovs. No otras laukuma puses mēģina atrast labākos veids pretinieka aizsardzības uzlaušanai un to dara caur Kaspars Ciprus. Atreiz soda piesoda laukumu uzsāka spēle pret, ar muguru pret Jānu Pozņaku. Pozņakam neizturot nerviem un mēģinot izcist tomēr bumu Ciprasam no rokām. Sākoja par to arī noteikumu pārkāpums. Es vai vajadzēja tik agresīvi spēlēt par Cipru uz Pozņakam, bija pietiekami tālu no groza Kaspars. Bet šajā situācijā tā. Un tika noslēgta aizsardzība no Jēkpiliešu puses, un tas devi iespēju būt precīzam Ciprasam no sodmetienu līnijas. Sirsniņš pārved bumu pāri laukumam. Jau saņēmis to atpakaļ no Pozņaka. Viņa viltīgi nospēlēt šajā epizodē, iespēlējot Pozņakam tuvā distancē no groza bumu. Pāršifrē Barons komandas spēlētāji, un tagad jau izveidoši savu brīvu tālumu tienu. Nav precīzi tas Burenko. Ar 4 punktiem Baronas komandas leģionārs. Kopumā tālās distances nav tā veiksmīgākā spēle. Šodien 0 no 4. Kopumā komandai jau vairs tikai 21%. Jeb šie paši 4. Pirmajā puslaikā realizētie 3 punktu metieni. Tiem pievienot vairāk garām aizmestie. Kopumā tas veido 19 izmestas metienas. Jēkpiliešiem statistika. Joprojām pietiekam kvalitatīvi 6,75 metru atzīmes, 8 realizēti no 17 izmestiem tālumtieniem, jeb 47%. Pozņaks tikmēr uz sodmetienu līnijas mēģina pa punktam pievienot savus komandas rezultātam. Tas arī izdodās viņam abos piegainos un atkal 15 punktu pārsvars Jēkpils komandai uz rezultātu tablo. Ošiņš izdodas apakšai. Spēcīgi metiens, noveļās no groza stīpes, ties Kedžo pirmais pie bumas. Sāka apspēlēšana. Noteikam pārkāpums Veselovam noslēguma fāzē un varēs pirmos sodmetiens. Mēs to otrajā puslaikā Kedžo un gūt arī pirmos punkts. Spēles otrajā puslaikā šie 23 viņi gūtie punkti. Visi tik iespēti. Mēs jau ar puslaika sākumā pieminētajās 16 viņiem. Pirmajā spēles daļā laukumā pavadītajās minūtēs.
nekļūdīgs turpina būt no soda metiena līnijas Kedžo, šobrīd jau 5 no 5. Pagaidām vienīgais garām aizmestais ir viņa tālumtienis pirmajā puslaikā. Man 4 kopumā gūlis, 3 no šiem tālumtieniem Kedžo kontā. Divreiz soda metiena līnijas precīzi, 25 punkti, līdz ar to jau viņa kontā. Un mīnus 9 baronums rezultātu tablo. Sokolovs. Tālāk virs, virsim šodien nav liels spēles laiks. Kopumā nedaudz vairāk kā 6 minūtes tikai pavadīs viņš laukumā. Jaunies statistikas rādītājos viņam 0-1, bet Sokolovs tikmēr veiksmīgi noslēdz caurgaini savai komandai, un atkal palielina asatumu starp abām komandām līdz 20 par skaitlim. Plus viņam pats jēkliešiem brīdī, kad 2 minūtes vēl jāspēlē 3. ceturtdaļā. Košiņš. Kedžo izkārto pa vietām savus komandas spēlētājus un tagad var vēlreiz pret Sokolovu spēlēt. Šādu metienu redzējām viņu realizējumu pirmajā puslaikā. Paši parāda, Kedžo to var izpildīt arī uz otru grozi. 27 punkti līdz ar to jau viņam. Sirsniņš un noteikuma pārgābums fiksēts Košiņam. Zinu normu sasniegt baronam, tādēļ ir Jāgris Domanovskis. Piekuriģē savu spēlētāju. Nepieciešamo veikumu aizsardzībā. Soda metieni jāizpilda pēc katras no šīm piezīmēm. Tas dod 2 punkts Jēkabpils komandai uz rezultātu tablo. Vēl ir vairāk, ja jāizpilda tādam spēlētājiem kā Rinaldam Sirsniņam. 90% soda metieni izpildītājs Rinalds met daudz soda metienus. Un dēļ to veiksmīgi, to arī apliecina šajā reizē. Kopumā 12,7 punkti, tas otrais rādītājs. Mēs atvainojamies rezultīvākais, jā, viņš Jēkabpils komandā. Rezultīvāko viņi spēlējuši Redikas un Kuksiks, bet mums šie spēlētāji pamatuši jau ir Jēkabpils vienība. Redikas nospēlēja 7 spēles, Kuksiks 8. Rezultatīvi atzīmējās, katrs gan savu iemeslu dēļ komandu pamet. Kuksiks gadījumā tā bija pievienošanās VTB līgai. Savukārt Redika pakalpojumiem līdz galam nebija apmierināta Jēkabpils komandas boss, tādēļ arī viņš čičinās no lietuviešu leģionāru. Tagad pārkāpums Poznikam tikmēr fiksēts Barons komandas uzbrukuma noslēgumā, skatāmies vēlreiz caurgājienas Ošiņam, būm pie Kedžo, un neļaujot leģionāram Barons komandā būt punkts. Tiek nosūtīts viņš uz soda metiena līnijas, kur jau divreiz jābūt precīzam, lai šo pašu punktu summu savākt savā statistikā. Nu, ir precīzs arī šajā soda metienā Kedžo. Un vēlreiz atzīmējās viņš protokolā. Līdz ar to 29 punkts jau iespējas nospēlētajās minūtēs. Gļebovs atstāja tikmēr laukumu. 10 punkts, 7 atlikušās bumbas, 5 rezultīvas piespēles. Statistikas ailītē jau ir sasniegts 20 par skaitli. Skatīsimies, kā ies ar pārējo pievilkšanu spēles turpākajās minūtēs. Štelmkers devies laukumā, piespēle Dušelim, un Dušels precīz pirmoreiz mačā gūst 7 punkti Jēkabpils komandai. Pēdējā minūte tikmēr sāksies 3. ceturtdaļā, to ievad Barons komandas uzbrukums. Kedžo atkal dodās uz grozu apakšu, tur iespēlēt viņam bumbu. Tagad Dušelim kārta spēlēt aizsardzībā un neizdodās Dušelim tas veiksmīgāk kā Pozņakam. Pirms dažām epizodēm arī Dušels saņem personisko piezīmi, tiek uzreiz nomainīts. Tomēr netiek vēl nomainīts, ja mums vajag kaut vienkārši dot padomus, kā jāspēlē aizsardzībā pret Kedžo, kuram 2 soda metienu un iespēja jau 4. 10. iekāpt to punktu skaitā. 30 jau ir. Var mēģināt pēc īsti brīža pievienot arī 31. Tas izdodās Kedžo. Līdz ar to Horvats turpina aizvadīt savu šīs sezonas veiksmīgāko spēli. Tikmēr Štelmkers no pustālās distances mēģināja gūt punktus. Viņš un vīrs ir 2 spēlētāji, kas palikuši Jēkabpils sastāvā bez punktiem no šodienas mačā. Viņam arī
ierobežots spēles laiks, veiksmīgi spēlējot citiem. Tikmēr Rudmiezis precīzi no tālās distances, viņam 5 punkti līdz ar to jau šodienas mačā. Tagad gan saliek pa vietām Sokolovas komandas spēlētājs, nesteidzās vairs viņš. Spēlēties 4. Beigām Jēkabpils, neatstājot vairs uzbrukumu Baronam. Tas gan neizdodās Sokolovam un ko. Padodās man tāls distances ošiņam meties, tas nav precīzs. Un rezultāts pēdējās sekundēs vairs nemainās 70-64 pēc nospēlētām 30 minūtēm. Jauna, pilnveidota garša, ekskluzīva recepte un pašas izmeklētākās sastāvdaļas. Aldara luksus. Tagad arī jaunā pintes izmēras kārdenē. Skaista. Moderna. Droša un ietilpīga. Ekonomiska. Tava jaunā draudzene Škoda Fabia. Škoda. Simply clever. Esam atpakaļ Jēkabpils sporta namā 4. Ceturtdaļa. Ingus Baumans, viens no spēles tiesnešiem, gatavs to uzsākt jau pēc pavisam īsa brīža. Un basketbola klubs Jēkabpils vadībā pēc 30 nospēlētām minūtēm ar 6 punktu pārsvaru. 70-64, Agris Galvanovskis vēl viens pēdējos koriģējums pirms 4. uzsākšanas. 22-19 tāds rezultāts trešajā 10 minūtē. Tā ka gan otro, gan trešo ceturtdaļu uzvarējuši ir Jēkabpiliešu pirmo. 24-20 uzvarēja Barons komanda. Baronam Kedžo aizvad super spēli. 31 gūtais punkts, viņam šobrīd jau ir otrs sezonas labākais rādītājs. 38 ir sezonas rezultatīvs rekords, tas pieder Džeraldam Robinsonam. Atceramies janvāra spēli, toreiz UEFA Rīga. Basketbola klubu Ventspils spēlēja un arī super spēle Robinsonam. Apliecina šie 38 punkti, un komanda beigās piedzīvoja zaudējumu 85-90. Nemēģina Kedžo šajā spēles elementā ielikt Robinsonam. Šobrīd būto punktu skaits ziņā viņam ir priekšā. Šobrīd nevajag skriet pēc šiem 38 punktiem, lai gan Kedžo turpinās tā spēlēt uzbrukumā, lai šie punkti paši atnāks, bet mēģina izdarīt visu, lai komandu uzvarētu. Toreiz atceramies 4. ceturtdaļu, kas spēli vēroja. Bet labi redzēt, ka apstājās VF komandas uzbrukums, jo Geralds Robinsons gūdams ļoti daudz punktu spēles otrajā puslaikā, regulāri ņēma iniciatīvu uz sevi un brīžos, kad izšķirošie notikumi sākās laukumā jau. Citiem spēlētājiem pazudus spēles garš, bet pazudus punktu garš un tad to arī nosacot Robinsonu. Viens pilniekiem izdevās svinēt uzvaru, jo citi spēlētāji toreiz nevarēja pievienot tik daudz punktus uz savas komandas kopējiem. Kopējiem punktu skaitam, lai izcīnītu uzvaru, bet atpakaļ pie šodienas spēles. Andrejs Šeļakovs dodās uz grozu un Kaspars Cipars sagādā viņam iespēju mēs soda metiens. Priecīs Šeļakovs pirmajā piegājumā. 4 no 6 viņam šodienas mačā. Otrais sodiņš precīs. Tas 8. punkts Šeļakovam. Individuālajās tāds tikai mums vēl ieka domīgs laukuma malā bija 15 punktu pārsvars, un šobrīd tas sarūts līdz plus 7. Burvalds neizpratnē par tiesnešu lēmumu pēdējā epizodē, fiksēts noteikuma pārkāpums viņam groza apakšā. Agrim Galvanovskim jādomā, kā apturēt veiksmīgi uzbrukumā spēlējušos Jēkabpiliešu. Gan pārāk daudz uzbrukuši vairs
trešās, ceturtais, otrajā pusē no tālās distances Jēkpils. Šī paša 8 jāsiet ar 3 punktu metienu arī ir palikuši, bet veiksmīgi to darījuši ātrijas pretlikums un caurgainos. Tāpat arī no soda metienu līnijas. Tagad vēl viens noteikums pārkāpums pret Kedžo. Un pozīmīkam tā trešā personiskā piezīme. Vienām vēl nevaram saukt to par piezīmu problēmu, tomēr tā ceturtā ceturtdaļa jāspēlē vēl ir 9 minūtes. Lai atļauties ar pilnu atdevu spēlēt aizsardzībā plus komandas spēlētājs, tagad gan. Jā, un tā arī norāda no spēles tiesnesis un uz Baumans, ka būtu paliek varams komandas rīcībā, jo cīnoties par to izkrit ārpus laukuma robežām. Teilors, kad mēs atkārtojumā, kur to labi arī varējām redzēt. Jā, skota laukums un vecākā spēle. Spēlētājiem esot uz grīdas paliek no formām. Mitrums, kas slīd, kas savukārt var radīt nevajadzīgs traumas, tāpēc arī pauzīt spēlē. Šobrīd laukums gatavs basketbolam un spēlē atsākās ar pārnotas uzbrukumu no 3 metriem līnijas. Uzreiz Gļebovs ir precīzs, viņam 13 punkts šodien spēlē un vairs tikai 4 punkti pārsvars mājiniekiem. Vēl Sirsniņš centīsies pamainīt situācijas rezultātu tabo. Labi nosadz Barons aizsardzības Sokolovu, neizdodās šo kombināciju realizēt Jēkpilī. Tagad jāimprovizē uzbrukuma noslēgums, to arī Teilors dara. Tas nevisai veiksmīgi iemet bumbu rokās pretinieku komandai, pretinieku komandas spēlētāji, mēģinot viltīgi nospēlēt grozu apakšā. Pēc tam arī seko noteikuma pārkāpums, kas neļauj Baronam ievadīt ātro pretuzbrukumu. Piezīme normāli vēl nav sasniegta vienā no komandām. Jēkpilī tāds ir 3, Baronam 2 4. Ceturtajā, tādēļ jāatsāk spēle ar nauti izspēli, ko līdā ar Barons komandu. Mašiņš norāda tādu kombināciju spēlēt šajā uzbrukumā. Ciprus domā tā piespēlēt Grebovam nedaudz par spēcīgu. Atstās pret vairogu. Momentāli atbild otrā laukuma galā. Sirsniņš soda vissāpīgākajā veidā. Būdams maksimālo punktu skaitu vienā uzbrukumā bez noteikuma pārkāpuma. Tie ir 3. Kopumā viņam 18 punktu, līdz ar to arī ļoti rezultīva spēle. Tad arī palielināts pārsvars līdz 7 punktu atzīmē Šeļikovs. Atzīst, ka ir pārkāpis noteikums pēdējā epizodē, viņam trešā personiskā piezīme. Tiem bija viss spēles laikums, pirmās ceturtdaļas, kad ātri savāca 2 piezīmes un spēlējis bez noteikuma pārkāpumiem. Tagad Gurenko vēlāk 3 punktu metiens turpinājumā un Ošiņš. Un tajā ir precīzs 7. Punkts. Ošiņam līdz ar to spēles protokolā un atkal vairs tikai 2 precīzi metieni no spēles atstatums starp abām komandām uz rezultātu tablo. Ošiņam fiksēts noteikuma pārkāpums. Sirsniņš neapmierināts ar faktu, ka neatzīst viņš ar šo pārkāpumu. Redzam, ir bijuši sāpīgi sadūrts Rinaldam. Atkārtojumā varam vērot, kā tas notika. Viņš ar bloku atbrīvoties. Kontakts Ošiņa rokai ar sirsniņa seju. Šādi brīži vienmēr nepatīkam. Beidzās gan viss veiksmīgi sirsniņam, var turpināt spēli. Un pēc noteikuma pārkāpuma fiksēšanas tagad jau ievada komandas uzbrukumu. Neizdevās gan Teiloram šo piespēli nogādāt grozu apakšā, tur Gļebovs bija solīts priekšā, pārtvēr bumbu. Tagad iespēlē Ciprusam grozu apakšā, labi pauzīt un bloķēts metiens! Mikus Sokolovs no aizmugures piezogās Ciprusam. Īsit bumba ārā no viņa rokām. Nebija gaidījis Kaspars pavisam noteikto tādu, bet nedrīkst arī tik viegli pieiet. Spēlē Ciprus un skatāmies atkārtojumā. Saņēmis ekscelentā situācijā bumbu. Labi mājiņkstība tiek garām. Tiek galā ar Šeļakovu, ar garāko spēlētāju. Vēlāk ar spēku jāiet uz grozi. Ir jāatriez bumbu grozā no augšu. Parāk mīgs to darīja Ciprus, to izmantoja Sokolovs, izstot viņam bumbu no rokām. Tagad minūtes pārtraukums. Jauna, pilnveidota garša. Ekskluzīva recepte un pašas izmeklētākās sastāvdaļas.
Aldara Luksus. Tagad arī jaunā bintes izmēra kārdenē. Pēc reklāmas pauzītes. Ekpiliešiem uzbrukums, sirsniņš. Veselovam 3 punktu metiens. Nav precīzi, pats izcīna atlikšo būmu, neatbloķēja viņu Kedžo. Noslinkojušajā epizodē un liek par to maksāt baronam. Jēkpils komandas spēlētājs, tagad sirsniņš. Taylors. Pagrieziens ap savās, pustālais metiens. Sāržģīt metienu izpildīja amerikāņu leģionārs. Tas nebija precīzi un neveiksmīgi piezīmes. Sokolovs pats to. Pēc brīža arī saprot. Teikam, piezīme norma ir sasniegt Jēkpils komandai, tādēļ arī neapmierināts. Sokolovs ar pašpieņemto lēmumu, neapmierināts arī laukumā lai Nuts Valeiko. Tātad kā vajadzētu spēlēt uzbrukumā, lai tiktu pie labākām situācijām un komandas spēlētāji, bet Burenko aizmet garām pirmo no diviem viņam piešķirtiem sodu metieniem. Burenko šodien neiet īsti ar metieniem no spēles. Soda metienu ar 50% pretstāt, šie pirmie spēlē izpildītie, bet 0-4 viņam 3 punktu metienos un mēs garām arī 2 punktu metienu, kas gan nav pārāk daudz mēģis pa grozi, viņš galvenais ir tomēr pienākums viņam laukumā ir saspēles organizēšana ar to, kā latiek veiksmīgi Burenko, 6 rezultīvas piespēles viņam, labākais rādītājs komandā 5 Glebovam. Jēgos iesprūdus uz šīm 7 atlikšiem bumbām un 5 rezultīvām piespēlēm pagaidām, bet spēlē vēl gana daudz laika, tā ka var uzlabot šos rādītājs spēles turpinājumā. Vēl viens 3 punktu metiens Veselovam, šoreiz pat pa stīpu metrā bumbu. Tā ieliec Barons komandas spēlētāji ir jau rokās un Rudmiesa to pārvedz pār centra līnijai, jau nogādā Burenko saspēles organizēšanai. Rudmiesa tālāk Kedžo, 33 punkti jau. Viņam šodienas mačā un sarunies 31 un 33 pēc šī uzbrukuma. Turpin viņš rādīt otru rezultīvāko sezonas spēli Aldars Latvijas basketbola līgā. Trūkst pagaidām vēl 5 punktu līdz šī panākuma atkārtošanai, bet domāju, ka pavisam reāli viņam ir gan sasniegt, gan pārsniegt. Iespējams par 40 punktus vai vairāk grupu šodienas spēlē, jo viņam atrod Jēkpils pagaidām aizlītījās spēles minūtēs arguments, kā nosiek šo spēlētāju grozā apakšā. Tagad Rudmiesim neizdodās iespēlēt viņam bumbu. Gļebovs caur aizsegu mēģina rauties uz grozi, izprocās viņš caur Tayloru un Šeļakovu aizsardzībai, bet Šeļakovs to jūsdams apzināt pārkāpt noteikumus. Tiesi gan piezīm normas to nāks viņam darīt, pēc tam paprasa spēlētāju mājiņa Andrejs. Tas nozīmēs sodu metiens baronam iespēju samazināt rezultātu starpību un pat nesamazināt, tomēr nebūs sodu metienu. Instants ir lēmums, jo visticamāk, kā spēle ar kāju tad ir fiksēta pēdējā epizodē, jo tīzī normi sasniegt un sodu metienu būtu bijuši jāizpild, bet tomēr Glebovs izbirs vadībā jau Barons komandu 75-74. Ceturtdaļa 11-4 uzvarēt, tagad kļūda sirsniņam, tas fiksēts centra auts. Spēles tiesneši to arī norāda, ka no kājas bumba ir atstājusi. Laukuma Jēkpiliešu uzbrukuma puses Marks Vojskis. Spēles tiesnesis aprunājās vēl ar Rinaldu Sirsniņu par šo epizodu. Nevienojās viņu vienā dziesmā. Sirsniņš turpina uzskatīt, ka nebija jāfiksē centra aucija. Pārkāpums šajā epizodē, bet spēles tiesnešiem ir svilpa. Ieraksta viņu kļūdu Jēkpils komandas protokolā. 3 punktu metiens baronam, nav precīzi, izgriežās bumbu no grozes tīpas, Ciprus gan pirmais pie bumbas un veiksmīgi raida to atpakaļ. Un pareizi viņš norāda, ka
tika pārkāpt noteikumi pret viņu. Varējām arī redzēt no šīs centrālās kameras, ka tika paraucējis Krekliņš. Tagad pārtvar Bumu vēlreiz un Burenko iespēja noslēgt ātro pretuzbrukumu. Tas neizdodas. Šeit, ka patraucēja Bumas virzienam ceļu Sokolovs, bloķējot to. Tagad Sirsniņam 3 punktu metiens un atvēsina Sirsniņš Barons komandas. Spēlētājs bija jau noķēruši spēles ritmi. Neizdodas gan viss šīs epizodes izmantot savā labā, bet pēdējā no tām veiksmīgi arī jāslavē darbību aizsardzībā no Jāikuliešu puses. Pēc tam Sirsniņam realizējot tā un pienāk Kalniešu šķips uz rezultātu tablo. Kedžo noteikuma pārkāpums vēl vienreiz ar soda metieniem viņam šodienas mačā. Kedžo 8-8 soda metienos. 9. un 10. Jāizpild pēc īsa brīža. Redzēsim, lai turpinās netrīcēt rokšiem leģionāram Barons komandas sastāvā. Nu, tā negribīgi varbūt, bet pirmais ir precīzs. 34 punkti, līdz ar to jau viņa kontā. Savu 90,5% precistāti aizdītajās 10 spēlēs uzlabo vēl vairāk, realizējot arī 10. Sodmetiem. Gan nepatīkam sadursmi Kasparam Cipursam. Neredzēja īsti, kāda kontakta rezultātā tā radās. Meta personāls jau arī devies laukumā apraudzīt komandas centra spēlētājiem. Atkārtojumā Kedžo sodmetiens, cīņa pratsošo Bumu. Tur ar Veselo cīnās divatā. Viņam trāpīja, šī skata punkta bija grūti saskatīt. Otra Elkona trāpīja Veselovs pēdējā epizodē. Ja kurā gadījumā jāmainās ir šobrīd Ciprusam, ja meta personāls ir devies laukumā, tādi ir basketbola noteikumi. Es atpūsties kādu brīti, un tad jau, ja viss būs kārtībā, iesaistīties atpakaļ spēlē. Bērvels ievada Bumbu spēlē pēc šī nelielā pārtraukuma un Sokolovs saspēles vadītāju pozīcijā. Veselovs Sirsniņam nogādāt Bumbu, Sirsniņš šobrīd pa otro numuru spēlē, ja pa vieglu uzbrucēja Jākuls komandas sastāvā. Bērvelam 3 punktu metiens, tas nav precīzs un cīņā par atlikšajām Bumbām veiksmīgāks. Šoreiz Kedžo par saviem pretspēlētājiem, sestā atliksīja Bumbu viņam šodienas mačā. Sagādā savai komandai uzbrukuma tiesības Burenko, Gļebovs. Skatīties pamazām groza virzienā. Viņš dar no tālās distances. Ermētnes nav precīzs. Cīņa par atsošo Bumu. Tur Šeļakovs veiksmīgāk par Kambalu nospēlē. Izdodās viņam ievadīt ātro pretuzbrukumu savas komandas izpildījumā. Tas nav precīzs, bet jāslavē Jēkpiliešu leģionārs par neatlaidību cīņā par atsošo Bumu. Tā viņam ir ceturtā šodienas mačā, kas svarīgāk saņem noteikumu pārkāpumu Barons spēlētājiem. Es izpildīju amerikāņu sodu metiens, jo tiezi normi jau sasniegt. Barons komandai. Viens no diviem līdz šim. Aizdītajās minūtēs Bērvelam no sodu metienu līnijas. Tagad pirmais precīzs. Uzlabo viņš savu individuālo statistiku. Un var mēģināt atkārtot precistāt arī otrajā sodu metienā. Neizdodās, līdz ar to saglabājās vienu punktu pāršu uz Barons komandai. Spēles tiesneši afirižās vēl savā starpā. Kurš no spēlētājiem pēdējais pieskāries Bumbai. Kedžo ar Veselovu apspriežās, ka tik tiešām tas ir bijis kāds no Jēkpiliešiem. Skatāmies atkārtējam, man jā, jautājums, vai pieskārās Kedžo Bumbai šajā situācijā vai nē. Tāpēc arī atkārtojumā varējām redzēt, ka nepieskārās. Tādēļ arī Bumbu nogādāt. Komandas rīcībā, jo pēc garām aizmirstā sodmetiņa kā taisnā ceļā atstāja arī laukuma robežas. Burenko ar pagriezienu piespēli. Noteikam pārkāpums pret Gļebovu parāvais rokas viņa Jēkpiliets un sodmetiņa. Barons komandai iespēja palielināt pārsvaru uz rezultātu tablo. Gļebovam 17 punkti jau. 7 atlikušās Bumas, 5 rezultīvas piespēles.
33. nospēlētajās minūtēs, viena lielākais spēles laiks šodien Barons komandas rindās. Ne, tomēr Burenko nav atstājis laukumu vispār. 37 minūtes 19 sekundes, atliekam otrs lielākais laiks. Divreiz precīzi viņš no sodmetiena līnijas. Tagad minūtes pārtraukums vēl sekos, pirms spēle atsāksies ar jēkpiliešu uzbrukumu. Jauna, pilnveidota garša, ekskluzīva recepte un pašas izmeklētākās sastāvdaļas. Aldara Luksus. Tagad arī jaunā pintes izmēra kārdenē. Vairāk jautrības Olībet sporta bārā. Olibets sporta bārs – vieta, kur satiekas sports un izklaide. Atsākam translāciju no Jēkabpils pēc minūtes pārtraukuma. Barons komanda vadībā šobrīd. Daudz vairāk kā 2 minūtes palikuši, ko spēlēt 4. ceturtajā. Plus 3 viņam uz rezultātu tablo ilgu laiku. Atradās iedzinējos agri Galvanovas kodītā vienība 4. ceturtajā. Šobrīd izdodās uzvarēt ar 17-8. Tas ir vienādrošinājums komandai pārsvaru. Uz rezultātu tablo ties gan izdodās jēkpiliešiem gūt punktu savā pirmajā uzbrukumā pēc šīs 60 sekundžu apspriedzes. Samazina līdz minimumu viņa pretinieku pārsvaru. Baronam atkal iespēja to palielināt. Burenko. Kedžo veido tur viņam aizsaka. Pats atbrīvojās, lai saņemtu piespēli. Neuzbruka. Ar Seju Kedžo nav viņa spēcīgākā puse. To nešķirās darīt arī pēdējā epizodē. Un citādāk meklētais uzbrukuma noslēgums noslēdzās bez punktu guvuma. Tagad gan pēdējās 2 minūtes jau sākšās spēles 4. ceturtdaļā un katrs punkts katru epizodu ar dubultu nozīmi vēl ir izšķirts spēles līktenis Irsniņš no tālās distances. Nav precīzi cīņu praucošo bumbu, tur Šeļakovs labi pacīnās un tomēr neizdodās. Nenotur sevi laukuma robežās Andrejs. Tiesniņš piefiksē, ka atstājas ir Šeļakovu kāju laukuma robežas pirms. Bumbu tika nogādāt saspēles vadīšanai. Sokolau rīcībā un vēl izlākās ar šī epizodu no citu skatu punktu. Projām vienu punktu pāršot Baronam. Burenko. Iespēlē Kambalam. Nu, veiksmīgi kombinācija izdodās Barons komandai. Šie divi spēlētāji. Mēs pieminētie arī noslēdz uzbrukumu ar 2 punktu guvumu no groza apakšas. Tad ir noteikti pārkāpums fiksēts Rudmiezim. Neatmienāts Agris Galvanovs, kas laukuma malā. Kas par Kambalu pienāk nomierināt savu spēlētāju. Pirmkārt jau Rudmiezim tā piektā personīgā piezīme. Otkārt par piezīmu normu sasniegt Barons komandai, tādēļ arī sodu mētienu. Sirsniņš lēnām sagatavojās ar šiem sodu mētieniem, tomēr ar tiem, kā jau minēja, dubultu nozīmi. Pirmais ir precīzs. Jādomā, ka Sirsniņš arī otrajā sodu mētienā nekļūdīsies. Vismaz spriežot pēc viņa individuālās statistikas. Sirsniņš dara pierāda, ka ir augstcenīgs sodmetiena izpildītājs, samazinot rezultātu starpību līdz mīnus viens. Burenko Barona komandējais 3 metiena līnijas. Tāpat viņš Sokolovs darbojās aizsardzībā, tagad izdodās uzlauzt aizsardzību. Burenko sako piespēlu Kambalam un Kambala. Otras būtu pēc kārtas noslēdzē punktu guvumu. Viņam jau 13 aizdītajās spēles minūtēs. Pamazām kļūst par vienu no rezultīvākiem spēlētājiem savā komandā. Veselovam diviem spēlētājiem grūti uzsākt apspēlēšanu. Atspēlē tādēļ viņš bumbais 3 metienu līnijas un veiksmīgs noslēgums. Jēkpils komandai precīzs tālmetiens.
Rinaldam Sirsniņam. Un arī Rinaldam šodien super spēle, 31 gūts punkts. Tā kā ja Kedžo šobrīd ar saviem 35. aizved otru rezultīvāko spēli šīs sezonas Alders Latvijas basketbola līgā, tad Sirsniņš nu pat ir pārspējis līdšanējo otrās vietas rādītāju un ierakstās rezultīvs ailītais. Garons komandas spēlētāji. Tagad Burenko mēģināja caurgainā noslēgt uzbrukumu, tas viņam neizdevās. Līdz ar to arī skan sirēna. Un tas nozīmē, ka mums būs pagarinājums. Garša, ekskluzīva recepte un pašas izmeklētākās sastāvdaļas. Aldara Luksus. Tagad arī jaunā pintes izmēra skārdenē. Skaista. Moderna. Droša un ietilpīga. Ekonomiska. Tava jaunā draudzene Škoda Fabia. Škoda. Simply clever. For Sport TV piedāvā Jānis Tīma un Bef Rīga, Žanis Peiners un Ventspils, Kaspars Kambala un Barons Kvartāls, Rinalds Sirsniņš un Jēkabpils, Mareks Jurevičus un Liepāja Triobet, Kristaps Dārgais un Valmiera, Edgars Jeromānovs un Jūrmala Fēniks, Kristaps Pļaunieks un Jelgava, Edgars Puiķis un Saldus, Renārs Magone un Latvijas Universitāte. Skaties aizraujošāko Latvijas nacionālo čempionātu – Aldaris Latvijas basketbola līgu – kanālā Best for Sport TV. Ekapilī. Barons komandai kā pirmajam uzbrukuma tiesības Kedžo nosteigā. Ilgi spēlē viņš ar veselo 1-1, mēģināja atrast labāku uzbrukuma pozīciju, bet diezgan. Nepiekāpīgs aizsardzībā Pāvels nostāvēja viss. Sekundes nesatricināmā mierā un tas deva rezultātu. Un līdz ar to Jēkabpils komandai Veselovs, kas atrenējas Sokolovs caurgainā, tagad Sirsniņa 3 punktu metiens un tas ir precīzi. Sirsniņš pagarinājumu iesāk augstasenīgi pār pretinieku rokām realizēts talentiens, izvirs vadībā Jēkabpils komandu. Burenko. Tāpēc rezultīvs piespēles līdz šim atdevis, tagad mēģina uzņemties iniciatīvu pats. Izdevās gan pārvērst šo uzbrukumu punktu gūmā, Sirsniņš izcīna atlicošo bumbu, tālāk jau pārvērst to pāri centra līnijai. Var uzsākt savas komandas uzbrukumu veidošanu, pilnīgi brīvs atsauc Sokolovs aiz tālumtien līnijas. Mēstais mētiens gan grozā nekrīt. Līdz ar to arī rezultāts nemainās, 88-85 Kambala ar spēku grozā apakšā. Dara savu darbiņu veiksmīgi, gūst 2 punktus Kambalam. Šodien līdz ar to jau 15, minus 1, viņa pārstāvētāja komandai rezultātā. Sokolovs, tālāk Taylors. Taylors šodien bijis precīzs no tālās distances, pēdējā piegainā, ka viņam tas neizdodas, bet Veselovs, sadarbojas Šeļakovs, labi pacīnās par atsošo būvēdu, mums vēl laiko uzskata, ka pret viņu tika pārkāpt arī noteikumi. Ja pat tā bija, tas netraucēja Šeļakovam būt precīzam no groza apakšas 8 punkti, nesatrenējis 10 punkti, 7 apakšās būdus. Tāda
Andrejs Stats tik šodien smačā. Kedžo ar muguru spēlē. Tālais mētiens krīt grozam garām, bet Kambala ticis vaļā no savu sedzēju. Šeit ir kaut atrodoties uz grīdas, nepatīkam sadurs notikusi Jēkvilers centra spēlētājiem ar Kasparu Kambalu. Tās izskaņā bija precīzes no spēles Kambala. Gribētos redzēt atkārtojumā šo cīņu. Ap centra spēlētāju izpildījumā skatāmies Kedžo tālmetiens. Kambala uzgrūžās virsū no muguras Veselomam. Krīs cīnā kaut šo bumbu vēlreiz un cits skatu punktu, grūti saprast, cik šis grūdienis bija spēcīgs, tas bija sāpīgā vietā. Kambala trāpīja Ševiko un redzam, ka tas tam arī uz potītes uzkārtāk labāk zina, ka potīte neciet šajā situācijā Andrejam. Beigās tomēr ir gatavs turpināt spēli Ševikos un Jēkpils komandai līdz ar to uzbrukums. Sirsniņš bojās grozam un Tayloram saņems atpakaļ, tur bijis tam situācija, divi tā uzgāja virsū Baronas spēlētāji Sirsniņam, bet atrod viņš Taylor. Taylors veiksmīgs ir soda laukumā, gūs divus punktus no spēles un sēko vēl arī noteikuma pārkāpums. Un pretinieku puses var priecāties Jēkpils komandas treneris Soliņš un precīzi realizēt sodmetienu var. Panākt jau 4 punktu pārsvaru Jēkpils komanda. Tas arī izdodās Tayloram, 93. Punkts komandai. 10. Tayloram. Košiņš. Jēkpils komandas spēlētājs. Piespēlēja Gļebovam, kura caurgājienas uzbrukuma turpinājumā. Starp diviem jēkpiliešiem iesprūs Gļebovs. Darbība aizsardzībā no Šeļikova un Taylora. Neļauj Baronam samazināt rezultātu starpību. Paliek joprojām šie paši 4 punkti. Pirmajā jāspēlē vēl nedaudz vairāk kā 2 minūtes. Sokolovs. Sirsniņš. Labi piespēle uz Šeļikovu un izdodās gūt punktu Šeļikovam. Tad es sēko noteikumu pārkāpumus Kedžo. Tā 4. Personiskā piezīme. Sirsniņam. Būtu bija saprast, vai jāatvelk elpu, vai kādu nepatīkam. Redzam atkārtojumā. Rinalds Sirsniņš izbaudīja, kā ir satikties ar Kasparu Kambalu tuvā kontaktā basketbola laukumā. Pirms brīdi Šeļakovs nonāca uz grīdas. Tagad kārta pienākus arī Jēkpils komandas saspēles vadītājiem. Bet labi, spēlētāji ir gatavi turpināt spēli. Un pirmajiem manas pieminētajiem šobrīd tā jāturpina ar diviem sodu metieniem. Precīzs pirmais sodiņš Šeļikovam. 94. Punkts Jēkpilī. 5 no 8. Sodu metieniem Andrejam. Un pēc otrā izmestā. Kurenko. Ilgar bumbu Barons komandē. Ošiņais 3 metienu līnijas. Sako tālmetiens, tas nav precīzi, tagad Sirsniņš jau nobremzē spēles tempi. Jēkpilī nav kur steigties, divu pozīciju pārsvars. Jāmēģina spējas mazāk laika atstāt Barons komandas rīcībā. Veiksmīgs uzbrukuma noslēgums jau palieliņ šo pārsvaru līdz plus 7. Šajā brīdī Jākurs Galvenovskis pieprasa minūtes pārtraukumu. Noslēdz savu priekšnesumu Jēkpils komandas karsēmeitenes. Jau smaidīgāks vaiks var būt gan viņām, gan Jēkpils sporta namā sanākušajiem komandas līdztējiem.
Vils Veselovs 10 punktus šodien gūs, 4 apakšās bumbas izcīnīs. Pagaidām rezultīvākais spēlētājs ir tieši piespēlētājs pēdējā epizodē. Rinalds Sirsniņš Jēkabpils komandai gūs 34 punktus. Šobrīd vairs tikai par punktu, viņš atpaliek no Kedžo iespēju. Būdamam esot precīzam, apsteigt arī Kedžo un aizvadīt. Jo šobrīd spēlētājs aizved savu rezultīvāko spēli sezonā, bet aizvadīt arī no rezultīvākajām spēlēm šajā sezonā Aldaris Latvijas basketbola līgā. Precīz uzbrukumu Tvaronam vēl padodās no groza apakšajā spēlē pietiekam daudz laika, lai spētu sadaldēt šo pārsvaru Agri Galvanovska trenētā vienība. Vienas varīgi spēlēt veiksmīgu uzbrukumā Jēkabpils komandai Sirsniņš. Šeļikovam iespēlēt bumbu groza apakšā šīs spēles elements pick and roll, jeb divu spēlētāju sadarbību. Liekot bloku un vēlāk raujoties gariem spēlētājiem iekšā, Sirsniņam padodās ļoti labi, jo šī ilgāka laika paspēlēja, kad mēs to par Šeļikovu kopā. Zin jau Sirsniņš, kur viņa garais spēlētājs dosies. Veiksmīgi piespēlēt, bet tikmēr 3 punktu metiens precīzs padodās Baronam. Turpinās pakaļ dzīšanās un tomēr 2 punktu vērtībā ieskaitīt šis Gļebovu tālmetiens. Es atvainojos. Vai 3 punktu metienu vērtībā tik precizēts tas vēl spēles protokolā, tā ka precizēsim arī mēs 94-96. Minus 2. Šeit tāds arī paliek rezultāts. 3 punktu vērtībā pēdējais Gļebovu tālmetiens un iespēja. Nākamajā uzbrukumā Baronam izvirzītājs vadībā pienos cīnījā Jēkabpils šo uzbrukumu noslēdz bez punktu guvumu. Sirsniņam tālmetiens nav precīzs. Šā bumbarons rīcībā un palicis mazāk nedaudz kā pilns uzbrukumu laiks. Kambala spēlēs groza apakšu, nav precīzs. Sirsniņš izcīna atklušo bumbu. Tagad mums jāsagaida uzmanīgi noteikumu pārkāpums. To arī Sirsniņš dara, Gļebovam trešā personiskā piezīme fiksēt. Sodmetienu. Tāpēc pateicīgākais spēlētājs, kuram atrasties sodmetienu līnijas no Barons kādu punktu, savukārt būs komandas faniem. Šiem Sirsniņš būtu pirmā izvēle, kā spēlētājiem šādā atbildīgā brīdī jāveic sodmetienu pie plus 2 savai komandai. 9,4 sekundes, tik daudz spēles laika vēl palicis. Sirsniņš realizē pirmo metienu, redzam celšies kājās ir Jēkabpils komandas atbalstītāji. Ticu viņu, ka precīzi būs arī Sirsniņa otrais metiens, ka varēs sagaidīt savus komandas triumfu šodienas spēlē pret Barons komandu. Arī negribīgi, bet izdodās Sirsniņam būt precīzam, līdz ar to 36 punkti viņam. Apdzins viņš jau ir Kedžo rezultivitātē, kļūst par otru. Šī ir kļūst par otru rezultīvāko vienam spēlētājiem spēli Aldaris Latvijas basketbola līgas sezonā līdz ar to. Un Sirsniņš ir tas spēlētājs, kurš pie tās ierakstās. Stāds tiks ailītē. Tagad vēl viens noteikuma pārkāpums. Un realizējot 2 sodu metiens, jau 38. Var panākt rezultivitātes rekordu atkārtošanu Jēkabpils komandas kapteins. Nepilns 5 sekundes, pēc tam vēl paliek komanda rīcībā, bet jādomā, ka pie mīnus 4 sekojošiem 2 sodu metieniem, pat ja viens no tiem būs garām. Varam. Ir jānotiek kādam ekstrēmam brīnumam, lai Barons spētu atmest uzvaru saviem līdztējiem. Pirmais gan nav precīzs Sirsniņam. Līdz ar to 38 punktus viņš noteikti negūs, bet 37 gan. 9. punkts, tas Jēkabpilī. Pēdējās sekundes. Gļebovs izšķirās par 3 punktu metienu pār Veselovu rokām. Tas nav precīzs. Līdz ar to varam apsveikt Jēkabpils komandu. Vēl arī pagarinājumā, bet izcīnīt uzvaru ir pat iespējams vēl saldāk patiesībā. 99-94 ar tādu rezultātu pārspēt tiešie konkurenti par cīņu turnīru tabulā par iespēju izcīnīt pēc iespējas augstāku vietu tās noslēgumā un super spēle šodien no abu komandu rezultīvākiem spēlētājiem. Kedžo 35 punkti, 8 atlikušās bumbas, 1 rezultīva piespēle.
Viņam 8, 9, 2 punktu metienos, 3, 4, 3 punktu metienos un 10 soda metienos. Jēkpilī un Sirsniņš. 3, 3, 2 punktu metienos, 8, 13, 3 punktu metienos, 7, 8 soda metienos. Kopumā 37 punkti, tāpat arī Sirsniņam 6 atlikšās bumbas un 7 rezultīvas piespēles. Tā kā tāda spēle mūs sestdienā Bezfors sporta televīzijā. Kamēr komandas apspriežās savā starpā, dodās uz ģērtvēm. Mēs sagaidām vēl pēcspēles interviju un es jau no jums varu atvadīties ar jums šodien kopā. Šo spēli skatījos un komentējies Raimunds Zebs. Kā jau minēju, tāpēc brīži vēl interviju un jauki jums atlikušo vakaru. Atā! Jēkabpils sporta namā tikko basketbola klubs Jēkabpils pagarinājumā izcīnīja uzvaru par Barons LZ komandu. Ar mani kopā Rinalds Sirsniņš, basketbola kluba Jēkabpils kapteinis. Rinaldi, spēle pagarinājumā, kur vēl gūstat spēkus un enerģiju spēlēt un uzvarēt? Nu, jāspēlē līdz pēdējai sekundē. Nu, ja šodien vajadzēja 45 minūtes, tad tas nozīmē, šodien vajadzēja spēlēt visu 45 minūtes. Bet spēku dod šie skatītāji, kas ļoti labi, skaļi atbalsta mūsu un dzenas priekš. Šajā spēlē pret jums tika izmantot diezgan tāda agresīva taktika, daudz spēku paņēmieni. Kāpēc tam saņematies, lai nerīkotos tā kā pretī tikpat agresīvi? Nu, tā ir daļa no spēles. Ja. Katra komanda pret mums iziet, domāju, vienādu agresīvu. Gan tā pati Valmiera, gan Liepāja. Tā kā es nedomāju, ka te bija kaut kas īpašs. Varbūt pāris reizes bija sāpīgs sadursums pret Kambalu, bet tas ir normāli. Apskatoties viņu, tas ir loģiski. Tas sāpīgi ir. Spēles sākums varbūt neizdevās tik pārliecinošs. Kāpēc tā? Grūti pateikt. Iespējams, pie vainas bija, ka mums sen nebija mājās bijusi spēle un ļoti gribējām pierādīt saviem skatītājiem daudziem atnākšanai labu spēli. Nezinu, es domāju, varbūt vēl zemapziņā stāvēja tas, ka šī ļoti svarīga spēle pa piekto vietu, jo mums jātiecās mūsu mērķis vismaz ceturtā vieta, cik tas būs iespējams dabūt, to mēs vēlāk redzēsim, bet nu, vismaz piektajā mums jābūt piektajā vietā. Play-offi tuvojās, vai tas nozīmē, ka jau esat iegājuši tādā kā play-offu režīmā? Nē, play-offi būs pavisam kaut kas cits, jo play-offi būs spēles ik pēc divām, trim dienām. Tā kā tas ir katra basketbolista mērķis, kāpēc mēs visu sezonu strādājam. Tāpēc tagad ir jānobeidz regulārais un tad mēs gatavosimies play-offiem. Kas varbūt šodien bija pretinieku tādas stiprākās puses, kāpēc nevarējāt uzvarēt pamatlaikā? Nu, viennozīmīgi viņa spēlētājs Kedžo, kas darīja ar mūsu komandu pa lielām, ko gribēja. Mēģinājām vienu aizsargu, otru aizsargu, bet viņš ir augsts klases spēlētājs un meisterīgs. Tā kā viņš bija iemesls, kāpēc viņi vispār turējās mums līdzi. Rinaldi, vēlreiz apsveicu ar lielisko uzvaru. Paldies pa interviju.